Labrīt un labdien visiem, kas ir ieradušies. Paldies jums, kas ir ieradušies un ka atrodat šo informāciju, ko jūs tūlīt dzirdēsiet, pietiekami vērtīgu, lai tai veltītu savu laiku. Paldies visiem, sveicināti visi arī, kas ir pievienojušies mums online, tiešsaistē. Mani sauc Rihards Kostigovs, biedrības asociācija ģimene, vadītājs, un ar mums šodien kopā ir doktors Pauls Kamerons. Un es ļaušu viņam pašam iepazīstināt ar sevi. Thank you. Paldies. I've affected your life in a couple of ways. Esmu ietekmējis jūsu dzīvi vairākos veidos. Long ago, when I was a young researcher, Vēl pirms ilga laika, kad es biju jauns pētnieks, way back in 1967, vēl atpakaļ 1967. gadā, I published the first medical paper suggesting that secondhand tobacco smoke es publicēju medicīnas žurnālā pētījumu par to, ka pasīvā smēķēšana was injurious to fellow family members, bija kaitīga tuviniekiem un ģimenes locekļiem, especially children. īpaši bērniem. You want it up? Okay. And then I did a number of other studies suggesting that this is also true of spouses. Un tad es veicu arī virkni citu pētījumu, ka tas pats attiecas arī uz laulātajiem. And I remember thinking, wow, we've got all this evidence. We've got the tobacco companies on the run. Un tajā laikā es domāju, tik būs, man ir visi pierādījumi, un tagad mēs liksim visām tabakas kompānijām bēgt. I was naive. Es biju naivs. Unfortunately, or fortunately, it takes a long while for scientific facts to make a difference in society. Par laimi vai par nožēlu zinātniskiem faktiem, paiet kaut kāds laiks, līdz viņi kaut kādā veidā ietekmē sabiedrību. About 30 years after I published, 25 years, things really started to happen. Un tādas reālas lietas tikai sāka notikt pēc kaut kādiem 25, 30 gadiem. But by then I had switched topics, and mainly this topic that I'm going to talk to you about this afternoon. Un pa to laiku es jau biju nomainījis tematus un pamatā uz to tēmu, par kuru es runāšu ar jums šodien. And I think you'll find this topic probably more interesting because everybody doesn't smoke. Un droši vien šis temats jums būs interesantāks, jo droši vien, ka visi šeit klātesošie nesmēķē. But given what is said about smoking, I'm astounded to visit your city. Bet zinot to, kas ir zināms par smēķēšanu, es esmu ļoti pārsteigts, apmeklējot jūsu pilsētu. And see young people standing up 7, 8, 10 in line to get into the vape shop right down here at near the train station. Esmu pārsteigts redzot, zinot visus šos faktus par smēķēšanu un pasīvo smēķēšanu, esmu pārsteigts redzot šeit jauniešus stāvam rindā pa 9-10 cilvēki, tepat pie dzelzceļa stacijas un arī tirdzniecības centros iegādājoties veipus, jeb elektroniskās cigaretes. No other shop does as well. Neviens cits veikals viņiem tik labi neiet. Now, it's probably not as bad as smoking cigarettes. Droši vien, ka tas nav tik slikti kā smēķēt cigaretes. And if you have to have nicotine, it's probably a better way to get it. Un, ja ir nepieciešams nikotīns, tad tas droši vien ir labāks veids, kā to iegūt. But it's kind of like COVID. What are the long-term effects? We don't know. Bet tas ir tas pats stāsts, kas ir Covid. Kādi ir tie ilgtermiņa efekti, kāds ir iespējas ilgtermiņā? Mēs nezinām. But now let's talk about Brazil. Bet tagad parunāsim par Brazīliju. Here is what I think is the central issue of our time. Šis, manuprāt, ir centrālais mūsu laika jautājums. All across the West, too few babies are being born. Visā rietumu pasaulē dzimst pārāk maz bērnu. And our whole civilization is in peril, is being threatened by this lack.
Un šī te mazā dzimstība apdraud visu mūsu civilizāciju. Let's look at Brazil for a moment to get some perspective. Lai iegūtu tādu perspektīvu, paskatīsimies Brazīlijas piemēru. We're talking about Brazil 50, 60 years ago when there were many indigenous natives living in the jungle. Un mēs redzam pirms 50, 60 gadiem, kad džungļos vēl dzīvoja ļoti daudzi Brazīlijas pamatiedzīvotāji. And they too had very little to do with civilization. Un viņiem bija diezgan maz sakars ar civilizāciju. When we investigated them, we found that they lived in groups of maybe 100, 200, max 300. Un kad mēs viņus pētījām, tad konstatējām, ka viņi dzīvo grupās pa 200, 300, varbūt 400 cilvēkiem. And they lived in long houses, and at the front of the house, the oldest married couple lived in their hammocks. Un viņi dzīvoja tādās garās mājās, un mājas priekšējā galā dzīvoja ģimenes vecākais pāris. And the men generally went out looking for meat, had to go into the jungle, had to risk being killed by wild animals. Un vīrieši tradicionāli bija tie, kuri gāja iekšā džungļos, medīt, meklēt gaļu un riskēt ar to, ka viņi tur var arī zaudēt dzīvību no kādu zvēru uzbrukumiem. And in a way, they had the same problem that we have today. Un savā ziņā viņiem bija tāda pati problēma, kas mums ir šodien. They needed women and babies. Viņiem bija vajadzīgas sievietes un bērni. And where they lived was very dangerous. Women died often in childbirth. Children died often from poisonous this and wild animals and so forth. Un viņu dzīves apstākļi bija ļoti bīstami. Tur, kur viņi dzīvoja, viņi varēja, sievietes varēja nomirt no dzemdībām, bērni, jaunieši varēja nomirt no kādiem indīgiem, kukaiņiem, kodumiem vai dzīvniekiem un tā tālāk. And one of the responsibilities of the males was to go out and usually in a group try to steal both babies and women from other tribes, other groups. Un viens no vīriešu uzdevumiem bija doties uz blakus esošo cilšu vai ciematu vietām un izzakt no turienes vai nu bērnus vai sievietes. Now, this is interesting in and of itself, but the reason I'm bringing this up is Tas pats par sevi jau ir interesants fakts, bet iemesls, kāpēc es to pieminu, when we interviewed these people, when we met these people and they heard about our lives, kad mēs intervējām šos cilvēkus, iepazinām un pastāstījām viņiem par mūsu dzīvesveidu. one of the things that shocked them about us Viena no lietām, kas viņus šokēja par mums, was that we talked here and there once in a while about homosexuality. tas, ka mēs šur tur kādā brīdī pieminējām un sākām runāt arī par homoseksualitāti. These people said, "What? Šie cilvēki teica, ko? Say this again. Vari atkārtot? A man and a man, what?" Vīrietis un vīrietis, sieviete, ko? Because as far as they could understand, Jo tik tālu, cik viņi varēja saprast, there was only one way to have sex, and there were really only one major outcome. bija tikai viens veids, kā varēja nodarboties ar seksu, un tam bija principā tikai viens rezultāts. That should inform us to a degree about what I'm going to try and convince you of today. Un tam kaut kādā ziņā vajadzētu jau dot ieskatu par to, par ko es centīšos jūs pārliecināt šodien. Human sexuality, both the sense of I am a male and I am a female, is learned. Ka cilvēka seksualitāte, gan apziņa, ka es esmu vīrietis, vai apziņa, ka es esmu sieviete, ir iemācīta. The kind of sex that I want to have, homosexual, heterosexual, the taste that I have in the same or the opposite sex, all of that is learned.
Tas seksa veids, kādu es gribu piekopt, homoseksuāls, heteroseksuāls un visas seksuālās tieksmes un simpātijas pret konkrēto dzimumu, tas viss ir iemācīts. And last, but certainly not least, whether a woman wants to have children and how many children she feels she ought to have is learned. Un arī tas, cik sieviete vēlas bērnus, arī tas ir iemācīts. When I was a younger person, my society was like yours. Kad es biju jaunāks, mana sabiedrība bija līdzīga jūsējai. That is, I heard about homosexuality very infrequently. Es dzirdēju par homoseksualitāti ļoti reti salīdzinoši. And it seemed like it was just natural. Boys like girls, girls like boys. Someday you would probably get married. You certainly wanted to have sex with girls. Un pamatā visi dzīvo ar domu, ka zēniem patīk meitenes, meitenēm patīk puiši, un kādu dienu arī es apprecēšos. But now my society has changed, as you'll see from the data I share with you. Bet mūsdienās mana sabiedrība ir mainījusies, kā jūs to redzēsiet arī no datiem, ar kuriem es dalīšos. And children are being taught in school. There are a number of ways to look at yourself as far as being a boy or a girl. Un skolās jau tiek mācīts, ka ir dažādi veidi, kā mēs paši uz sevi varam skatīties, vai mēs varam būt gan zēni, gan meitenes. And when it comes to sex, there are a lot of opportunities out there. It could be a boy you're interested in, or girls you're interested in, or both. I mean, it could be, who knows. Un attiecībā uz seksu arī ir pa pilnam dažādu iespēju, kad tu vari izvēlēties gan meitenes, gan zēnus, tā tālāk, visādās variācijās. Disney, Hollywood in general is trying to open up the possibility of the world is your oyster. You have to choose the kind of sex, what your sex is. It's all for you. Un Hollywooda un arī Disneys mūs jau audzina un māca ļoti acīm redzami, ka pasaule ir bezmazliet mūsu tā kā seksuālā ēdienkarte, kur mums ir iespēja izvēlēties, un mums ir jāizvēlās katru dienu gandrīz vai, ko mēs gribam. And this is very problematic for a social system. Un tas ir ļoti problemātiski sociālajai sistēmai, because we know for sure jo mēs droši zinām, when we are looking at a society in which freedom of choice is possible, kad mēs skatāmies uz sabiedrību, kurā ir iespējama izvēles brīvība, and where there is no firm direction for a child or a young person to take, un bērnam vai jaunietim nav tāda stingra virziena, kuru uzņemt, we know that homosexuality is much easier or much more readily delivering the sexual goods, the orgasms and so forth that are associated with sex. Mēs zinām, ka tieši homoseksualitāte tiek daudz ātrāk un vieglāk sasniegts tas maksimālais labums, orgasms, pieliekot daudz mazākas pūles salīdzinoši. And it is also more socially easy to get into. Un arī sociāli ir daudz vieglāk tajā iesaistīties. Men and women, boys and girls, are kind of different. Bet vīrieši un sievietes, zēni un meitenes, kaut kādā mērā ir atšķirīgi. And I would argue that homosexuality is actually easier to get into and therefore more powerful than heterosexuality in such a situation. Un es apgalvoju, ka homoseksualitāte, tā kā tajā ir daudz vieglāk ieiet iekšā un to ir daudz vieglāk pieņemt, tad tā ir arī daudz spēcīgāka kā seksuālā ziņa nekā heteroseksualitāte. That is, in this society, maybe not in tribal societies, but in this capitalist advanced society, mūsu tādā, kas ir attīstītā kapitālisma sabiedrībā, varbūt tas nav īsti tādās tribālisma vai cilšu domāšanas sabiedrībās, dzimtu domāšanas sabiedrībās. homosexuality is very dangerous from a number of perspectives, but particularly
if young people are presented, yes, you can be one or the other. It's fine. Homoseksualitāte ir īpaši bīstama, īpaši, ja tā tiek pasniegta jauniešiem un bērniem, ka ar to viss ir kārtībā, to var ņemt. I'd call your attention to the birth rate that we used to have in the 1960s. Pievērsiet uzmanību dzimstībai, kāda mums bija 1960. gados. Notice, you need 2.1 children per woman for a society to at least stay level and more to grow. Lai sabiedrība noturētos vienā līmenī, uz vienu sievieti ir nepieciešami 2,1 bērns, un lai sabiedrība augtu, populācija, ir vajadzīgi vairāk bērni. I don't know what was wrong with you Latvians, but at least your grandparents and parents weren't working hard. Maybe you didn't like the Russians very much. Nezinu, kas bija vainas jums latviešiem tajā laikā, varbūt tur Krievi nepatika ap to laiku, tāpēc jūsu vecvecāki īpaši necentās. In 1960 was an important invention was released to the world. Bet 60. gados pasaulē tika izlaists ļoti nopietns izgudrojums. The birth control pill started here. Tajā laikā tika izgudrota grūta kontracepcija, tabletes. And I would argue that it is the most consequential invention in certainly the last 100 years. Manuprāt, šis ir izgudrojums, kuram ir vislielākās sekas noteikti pēdējo 100 gadu laikā. For the first time, women were approached with the possibility of treating sex like men have treated sex. Un pirmo reizi sievietēm ir dota iespēja izturēties pret seksu tā, kā pret to ir izturējušies vīrieši. You say, wait a minute now. Men can be just as sensible as women. Men are not driven by sexuality necessarily. Sorry, say that again. Okay. You say, no, men can be just as sensible as women about sex. Jā, jūs teiksiet, ka tā gluži nav, ka vīrieši var būt tikpat saprātīgi attiecībā uz seksu. And that, of course, is true. Un tā, protams, ir taisnība. But if you look at the history of what men do versus what women do, it's not what usually happens. Bet, ja mēs paskatāmies uz vēsturi, ko dara vīrieši iepratim tam, ko dara sievietes, tad nevienmēr tas tā ir. If you look in the Bible, David, Solomon, if you look in history, Ja mēs skatāmies Bībelē, Dāvids, Salamans, skatāmies vēsturē, or if you look at the American presidents, or you look at Soviet premiers, or it doesn't matter. vai uz Amerikas prezidentiem, vai uz padomju laiku premjeriem, vienalga. If a guy likes girls and he's powerful, Ja vīrietim patīk sievietes, un ja viņam ir vara, sometimes it is hard to count the number of women, girls that he will have sex with. tad dažkārt ir pat grūti saskaitīt to sieviešu un meiteņu skaitu, ar ko šiem vīriešiem būs seks. And so women have now been living in a world in which at least the possibility exists. Un tagad pēkšņi sievietes sāk dzīvot pasaulē, kurā ir vismaz dota iespēja nogaršot šo dzīvesveidu un pieeju. They might treat sex as casually as men. Viņas varētu izturēties pret seksu tikpat ikdienišķi un nevērīgi kā vīrieši. And that seems to have slowly worked its way into the consciousness of women. Un izskatās, ka šai idejai ir lēnām izdevies ieiet sieviešu apziņā. We live in the most successful social system of producing goods and services, capitalism. Mēs dzīvojam visnotaļ veiksmīgā sabiedrības sistēmā, kurā tiek ražoti produkti un pakalpojumi, un to sauc par kapitālismu. And capitalism does not care about your sex. Un kapitālismam jūsu dzimums un arī dzimums ir vienaldzīgs. And as long as you can come to work in the morning or whenever it is you're due for your duties, Un tikmēr, kamēr jūs spējat atnākt uz darbu vai vienalga pildīt savus pienākumus,
It does not care what kind of sex life you live. It doesn't care whether you have children or don't have children. If you're here and you're ready to work, that's it. Kapitālismam ir vienalga, vai jums ir seks, ar ko jums ir seks, vai jums ir bērni vai nav, kamēr jūs esat savā darba vietā, tikmēr viss ir kārtībā. Now, notice that women, I'm sorry, did it again. Notice that women are slowly but surely withdrawing from having babies. Pievērsiet uzmanību, ka sievietes lēnām, bet pārliecinoši dzemdē arvien mazāk bērnu. The joy of being a worker, the joy of being important like men, whatever. Un tas prieks, ko sagādā darbs, vai prieks, ko sagādā tas, ka sievietes ir tikpat svarīgas kā vīrieši, is reducing the number of mothers and also reducing the number of children. Samazina mammu skaitu un arī bērnu skaitu. For instance, point of fact, look at South Korea. Piemēram, Dienvidu Koreja. They've gone from 6 children per woman in 1960 no 6,1 bērna 60. gados to about one child per woman in 2021. līdz tikai 1,1 bērnam 2021. gadā. South Korea is very clever people. Un Dienvidu Korejā dzīvo ļoti gudri cilvēki. Wonderful cars, wonderful electronics. Brīnišķīgas automašīnas, lieliska elektronika. But their wheels are about to come off because no one's going to be there to carry on. Bet viņu automašīnām, tā teikt, tūlīt nokritīs riteņi, jo vairs nebūs cilvēku, kas to visu varētu turpināt. And China has done the world a kind of service by going from 6 children per woman. Un arī Ķīna savā ziņā pasaulē ir izdarījusi pakalpojumu, samazinot skaitu no 5,7 bērniem. To being convinced. Its leaders were convinced by many of our theoreticians, many of our academics, you have too many people. You will never get out of poverty. Līdz viņu līderi un arī mūsu pasaules pusē līderi un politiķi bija pārliecināti, ka tur ir pārāk daudz cilvēku. Jūs tādā veidā nekad neizkļūsiet no nabadzības. And even a communist couldn't think seriously about just killing a third of the population randomly or something. Un, paldies Dievam, pat komunisti nevarēja spērt soli, kad tagad pēkšņi ņemsim nejaušu trešdaļu iedzīvotāju un visus nogalināsim. And instead they said women can only have 1 child. Tā vietā viņi nolēma, ka sievietēm drīkstēs būt tikai 1 bērns. And women got used to seeing 1 child per family. Un sievietes pierada pie tā, ka viņas visapkārt arī redz tikai 1 bērnu uz sievieti. And this policy went on long enough that almost all women, certainly all the women of childbearing age, un šī politika turpinājās tik ilgi, ka gandrīz visas sievietes, un noteikti teju visas sievietes, kuras ir vecumā, lai dzemdētu bērnus, saw that the reality was 1 child was what everybody expected, and actually it was quite nice. Viņi redzēja, ka šis 1 bērns ir tas, ko visi sagaida, un ka tas ir diezgan labs veids, kā dzīvot. It was nice because that's the way it was. Tas bija labs veids, jo tā vienkārši bija. Tā bija pieņemts. And the Chinese women have learned that 1 child is plenty. Un ķīniešu sievietes ir iemācījušās, ka 1 bērns ir absolūti pietiekami. And now, even though China is talking about, in fact, it just recently said every communist ought to have 3 children. Un, pavisam nesen viņi nāca klajā ar paziņojumu, ka katram kārtīgam komunistam būtu jābūt pa 3 bērniem. Women are used to having 1, and it doesn't look like China can get them to have more. Sievietes jau ir pieradušas pie tā, ka tur ir tikai pa 1 bērnam katrai mammai,
ne vairāk, un neizskatās, ka Ķīnas valdība varētu kaut ko šajā sakarā izmainīt. What women believe is very, very important, even if you're a man. Even if you're a man. Even if you are a man, what women believe is very, very important. Neatkarīgi no tā, vai esam vīrieši vai sievietes, ir ārkārtīgi svarīgi, kam tic un ko domā sievietes. Because no matter how hard we strain, only they can have babies. Lai vai cik mēs, kā vīrieši, censtos, tikai sievietēm var būt bērni. And it looks like China is going to get old before it gets rich, and all the dreams of Xi may go to pot. Un izskatās, ka Ķīna paliks veca, pirms tā paliks bagāta, un visi sapņi par Xi tā arī izgaisīs. This is something that is learned. Un tas arī ir kaut kas tāds, kas ir iemācīts. And I'm going to... No. All right. I keep losing it. Let's come to this statistic, a series of statistics. Paskatīsimies šo statistikas sēriju. This is a gigantic survey that has been done by the U.S. government. Šī ir milzu aptauja, ko ir veikusi ASV valdība. And it bears on my contention that homosexuality is more powerful, more attractive, more dangerous than heterosexuality. Un tā vēl vairāk pastiprina man apgalvojumu, ka homoseksualitāte ir daudz spēcīgāka, ietekmīgāka un reizē bīstamāka nekā heteroseksualitāte. This survey has been going on since the late 1990s, but let's go to 2000 to 2001 and look at what high school students Šī aptauja ir veikta jau no 90. gadu beigām, bet paskatīsimies uz 2000. Gadu sākumu. What they said about being, are you heterosexual, gay, bisexual, or aren't you really sure? Un te ir redzams, ko vidusskolnieki saka par sevi, vai viņi ir heteroseksuāli, geji vai biseksuāli, vai viņi nav pārliecināti, kas viņi īsti ir. When I was this age, probably maybe 2% of my fellows were secretly homosexual. I never heard of them in high school. Kad es biju tajā vecumā, vidusskolas vecumā, varbūt 2% slepus bija ar homoseksuālām nosliecēm. Es nezinu, tajā laikā mēs par to neko nedzirdējām. But notice, by this time, 5% of high school students said they were gay or bisexual. Bet, kā redzams, 2000 jau sākot ar 1. gadu, 5% no visiem studentiem apgalvo, ka viņi ir homoseksuāli vai biseksuāli. And 92% said they were only interested in sex with the opposite sex. Un 92% bija tie, kuri teica, ka viņi ir ieinteresēti tikai seksā ar pretējo dzimumu. And about 3% said, gee, I don't know, I made up my mind. Un 2,6% teica, ka es īsti nezinu, neesmu vēl izlēmis. You can see there's a regular change by 2021. Again, tens of thousands of samples, children. Un ir redzams, ka gadiem ejot ir notikušas pakāpeniskas izmaiņas, un jau 2021. gadā veiktajā aptaujā, kurā arī piedalījās vairāk 10,000 studentu. Right about here, right about 2010 to 15 is when the American school system was profoundly changing. Un laiks no 2010. Gada bija īpaši nozīmīgs, kad Amerikas skolu sistēma diezgan vērienīgi mainījās. That is, in the school districts and at the political level in Washington, D.C. Un tas izpaudās tā, ka skolu apkaimēs, politikas birojos un Vašingtonā homosexuality was being called just as good, just as honorable as heterosexuality. Homoseksualitāte sāka saukt par
tikpat labu un tikpat cienījamu un godājumu kā heteroseksualitāti. And of course, from Hollywood and from the media, homosexuality was getting a lot of attention, not only just as good, but kind of more exciting, maybe even better. Un tajā laikā arī no Hollywoodas un no medijiem šī ideja saņēma ļoti daudz uzmanības, un tad beigās ne tikai tikpat laba ir homoseksualitāte kā heteroseksualitāte, bet arī pat daudz aizraujošāka un interesantāka. And schools were having gay, straight clubs. Children were invited to come and meet other homosexuals, meet other bisexuals, see that these are not people, but just kids just like you and me. Un tajā laikā tika nodibināti daudzi studentu klubi, homoseksuāļu studentu klubi, heteroseksuāļu, un tad viņi sāka satikties savā starpā, iepazīties un ieraudzīt to, ka tur nav nekādi, viņi nav nekādi zvēri, tā teikt, un ka tādi paši cilvēki. Notice the last time we've indexed this, 78% of kids now say they're heterosexual. Pievērsiet uzmanību, ka pēdējā aptaujā dati rāda, ka vairs tikai 77,5% var apgalvot, ka viņi ir heteroseksuāli. Heterosexuality in competition with homosexuality has shrunken. Heteroseksualitāte šajā sacensībā ar homoseksualitāti ir iepalikusi, nedaudz zaudējusi. Being openly homosexual is now almost tripled. Un tie, kas ir atklāti homoseksuāļi, skaitļi ir gandrīz trīskāršojušies. And likewise, being unsure, not being able to make up your mind is about tripled as well. Un arī aptuveni trīskāršojušies ir to cilvēku skaits, kuri nav pārliecināti par savu dzimumu. Un tas notiek strauji. These are not the children of people who were making up their mind in 2009. These are just the kids that are coming behind them. Jā, un šī nav tā kā nākamā paudze, šie ir tie paši bērni, kas ienāk bezmazliet nākamajos vienkārši gados iekšā skolā. This is not genetic. It can't be genetic. This is a psychological change with real physical consequences. Šis nav ģenētiski, un tas nevar būt ģenētiski. Tās ir psiholoģiskas izmaiņas ar reālu fizisku ietekmi. Way back in 1952, 1952. Gadā a homosexual, Christine Jorgensen, as it was called, homoseksuāls vīrietis, kuru pēc tam nosauca vārdā Kristīna Jordansone, wanted to be a woman, as so many gays dress. Viņš bija gejs, kurš gribēja kļūt par sievieti. Viņš jau bija sācis pārģērbties, bet viņš gribēja pārtikt par sievieti. But he went to Denmark, he came back, and he said, I have had the shots, that is, the hormonal shots. Look at me, I have breasts. Viņš devās no Amerikas uz Dāniju, kur viņam bija hormonu injekcijas, un tad viņš atgriezās un sāka visiem rādīt, kāds viņš ir, un skatieties, man tagad ir krūtis. And you will notice that I have had a sex change. I am now a woman. Un varbūt jūs redzat, ka man ir bijusi dzimuma maiņa notikusi, un tagad es esmu sieviete. America's oldest newspaper, the Daily News, the New York Daily News, Amerikas vecākais laikraksts, New York's Daily News, took his picture. He looked sort of like a woman, for sure. He was dressed like a woman. He acted like a woman. Jā, šis laikraksts viņu nofotografēja, un viņš tiešām izskatījās pēc sievietes. Viņš bija noteikti ģērbies kā sieviete. And they declared to the world he was now a woman. Un viņi pasludināja visai pasaulē, ka viņš tagad ir sieviete. And they changed his name, they called him she, and they never asked to see what the operation really accomplished. Viņam nomainīja vārdu,
atzina par sievieti, pasludināja par slavenību visā pasaulē, bet neviens no žurnālistiem nekad nepavaicāja viņam parādīt, ko tā operācija īsti ir paveikusi. And since that time, the press has treated people who say they've had the operation or whatever. Certainly, if males have breasts, they say, well, they say they're women, they're women. Un kopš tā laika oficiālās iestādes katru, kurš ir veicis kaut kādas šādas manipulācijas, pilnīgi mierīgi uzskata par sievieti. And if the girls or women who say that they're men don't have breasts, they say, well, they're men, they're sort of flat-chested. Jā, un arī sievietes, kurām ir vai nav krūtis, vai viņas ir operācijas rezultātā nogrieztas vienkārši dabiski, viņu nav. Arī tās tiek droši uzskatītas par vīrieti bez nekādas apšaubīšanas. But we are refined. We don't like to have nude people out and photographs of nudes just generally available. Bet mēs esam smalki cilvēki, kā zināms, mums īsti nepatīk apkārt klejo fotogrāfijas ar kailiem cilvēkiem. Even though it is true that no woman who says she's a man, un lai arī tā ir taisnība, ka neviena sieviete, kur apgalvo, ka viņa ir vīrietis, if actually looked at while she has no clothes on, ja uz viņu reāli paskatītos, kad viņa nav drēbi mugurā, looks like a man. Izskatās pēc vīrieša. Indeed, as near as we can tell so far, no matter how skilled the surgeon, only God can make a penis. Tad, paskatoties uz reāliem rezultātiem, tad neatkarīgi no tā, cik prasmīgs vai profesionāls ir ķirurgs, secinājums ir tāds, ka dzimumu locekli var radīt tikai Dievs. We have gotten away from looking for the truth. Mēs esam aizgājuši no patiesības meklēšanas. You might argue that the journalists have led us astray. Un varētu uzskatīt, ka žurnālisti ir tie, kas mūs ir noveduši no tā taisnā ceļa. Treating as true something that if you will take the clothes off, and you can, if you go to Google, izturoties kā pret pašsaprotamu kaut ko būtu iespējams pārbaudīt vienkārši novelkot drēbes, un starp citu to var izdarīt, ieejot Google. Google it. There are surgeons who are proud of what they're able to accomplish, sort of making a woman somewhat appear like a man. Pameklējiet Google un jūs atradīsiet, ka ir ķirurgi, kuri ir lepni ar savu paveikto, kā redzēt, viņiem ir izdevies panāk, ka sieviete plus mīnus izskatās pēc vīrieša. But this is really a lie. That is, you cannot make a man out of a woman, you cannot make a woman out of a man. It can't be done. Bet realitātē tie ir vienkārši meli, jo nav iespējams no sievietes uztaisīt vīrieti vai no vīrieša uztaisīt sievieti. But what my government found to its shock is that about 2 or 3% of high school students in 2017 un ko atklāja mana valdība, ka 2017. gadā vidusskolas studenti said they were transsexual. They either felt like or had been operated on to feel and sort of look kind of not their birth gender. Ka 2017. gadā tā tad jau parādījās jauna kategorija, un tie bija transseksuāļi, transgenders. Tie ir studenti jaunieši, kuri kaut kādā veidā, ar kaut kādām manipulācijām ir panākuši savu izskatu, ka viņi izskatās kā pretējais dzimums. Biology apparently has much less to do with whether a little girl thinks she's a girl or a boy than what she learns in school and what she sees on the channels and the like. Un izskatās, ka mazām meitenēm daudz svarīgāk šobrīd ir nevis bioloģija, bioloģiskie fakti, bet tas, ko viņas iemācās vai no televīzijā, vai ko viņām iemācās skolā. In other words, your gender can be learned or unlearned.
Citiem vārdiem, arī mūsu dzimums var tikt iemācīts vai aizmirsts vai atmācīts. And if the latest surveys are holding true, we're getting up to about 1 out of every 35 high school students now saying they are transgender. That's in my country. Un manā valstī pēc pēdējām aptaujām 1 no 35 studentiem aptuveni jau apgalvo, ka viņš ir transseksuāls, transgender. I want to alert you to this. Gribu ar šo jūs brīdināt. Almost every aspect of what probably in your own mind is natural Gandrīz visi aspekti, kuri jūsuprāt ir droši vien kā dabiski, jūs tos uztverat kā dabiskus, was once natural in societies that were regulated and in which homosexuality was suppressed. Tie bija dabiski arī sabiedrībā, kurā homoseksualitāte tika ierobežota. And in which marriage and the family were treated as sort of an inevitability. All kids would get married and be interested in the opposite sex and the like. Un sabiedrība, kurā ģimene tika uzskatīta kā kaut kas pašsaprotams un nenovēršams, un ka visi cilvēki agri vai vēl apprecēsies un viņiem būs bērni. And just as we once thought, if you were raised in that kind of a culture, well, this is natural, of course. Un tā kā mēs kādreiz uzskatījām, kad ir dabiski tikt uzaudzinātam šādā kultūrā, jo tas ir dabiski, bez šaubām. This is not natural in the sense that it is inevitable. It is not natural in the sense that it follows from biology. Un tad jāsaprot, ka šis nav dabiski un ka šis neseko no bioloģijas. This is scripted, in this case, by your society, if it's sensible. Tas ir ieprogrammējams, jebkura šī te seksualitāte ir ieprogrammējama sabiedrībā, un dabiskā, jeb heteroseksuālā būs ieprogrammējama tad, ja sabiedrība ir saprātīga. If your society becomes as stupid as my society, ja jūsu sabiedrība paliks tikpat dumja, cik manējām, and says the script must be changed so that homosexual kids feel as good about themselves as heterosexual kids. Un ja jūsu sabiedrībā šī te programma vai mācība tiks izmainīta tā, ka jūs centīsieties homoseksuāliem bērniem nodrošināt tādus pašus apstākļus un labsajūtu kā heteroseksuāliem bērniem. And that kids who have been mutilated and want to pretend that mutilation has made them the opposite sex. Un bērni, kuri ir sakropļoti un kuri grib izlikties, ka šī sakropļošana viņus ir pārvērtusi par pretējo dzimumu, feel just as good about themselves as kids that are heterosexual, interested in the opposite sex, want to get married, blah, blah, blah. Un ka sabiedrība darīs visu, lai šādi bērni justos tikpat labi un pieņemti kā parasti, normāli bērni. You will be headed toward death as we apparently are. Jūs tuvosieties iznīcībai, nāvei, tā kā tas notiek ar mums, kā izskatās. But you say, you're wealthy, and we are. Jūs varat teikt, bet toties jūs esat bagāti. Jā, esam. And you are taking other people's children from all over the world. You don't have to produce your own kids. Un teiksiet, ka jūs varat ņemt bērnus no citām valstīm. Jums nav obligāti radīt pašiem savus. What do I know? Maybe it'll work out for another 100 years or so for the United States. Varbūt Amerikas Savienotās valstis šādā veidā izdzīvos vēl 100 gadus. Maybe we can rob enough of Latvian children and Mexican children and Russian children, whatever, you know. Varbūt mēs varam turpināt zakt un piesavināties latviešu bērnus, meksikāņu bērnus un citu valstu bērnus un tad tādā veidā izdzīvot. But I don't think it will. Our birth rate is declining. Bet manuprāt, tas tā nebūs. Mūsu dzimstība arī mazinās. And then you've got to ask,
how about Latvian society? Are you able to get people from all over the world to come and be cold with you in the winter and whatever? Jā, ir jāsaprot, vai mēs tādā veidā izdzīvosim, jo apstākļi paliek arvien sūrāki, ja ziema tuvojas. In other words, if you're very wealthy and you can provide all kinds of financial help, yes, you can maybe get by for a number of years. Un, ja mums ir zinām bagātība, tad loģiski, ka mēs varam kaut kādus dažus gadus vēl uz to dzīvot un izdzīvot. But at some point, humanity has to produce its own kids. And as we saw, this is not happening. Bet kaut kādā brīdī jāsaprot, ka cilvēcei ir jāsāk atkal radīt savi bērni, un, kā mēs redzam no cipariem, tas nenotiek. Let me go, we won't do that. I want to point to the same survey that the U.S. government does, and I just want to highlight a few differences between those kids who claim to be homosexual or uncertain and those who claim to be heterosexual. Jā, ir aptauja atkal starp jauniešiem, un tajā mēs redzēsim, kādas ir tās dažas atšķirības starp jauniešiem, kuri apgalvo, ka viņi ir homoseksuāli, un tiem, kuri saka, ka viņi ir heteroseksuāli. For instance, let's take something that's pretty serious. Piemēram, kas ir diezgan nopietns. Whether or not you've had attempted suicide in the last 12 months. Piemēram, tas vai jūs esat centušies izdarīt pašnāvību pēdējos 12 mēnešos. And it was so serious, you had to go to a doctor or a hospital, either to have your stomach pumped or to get one thing or the other fixed. Un tas mēģinājums ir bijis tik nopietns, ka pēc tam ir bijusi jāmeklē medicīniskā palīdzība, vai jāizskalo kuņģis vai kas tam līdzīgs. Notice that those kids who said they were only heterosexual, this is in the beginning of the survey, 2001 to 9. Pievērsiet uzmanību, ka jaunieši bērni, kuri apgalvoja, ka viņi ir tikai heteroseksuāli 2000. Gadu sākumā. 2% of heterosexuals said they had made such a suicide attempt. Tikai 2% apgalvoja, ka viņi ir izdarījuši šādus pašnāvības mēģinājumus. 1 of every 50 U.S. high school students made this claim. If they were heterosexual. Šādu apgalvojumu izteica 1 no 50 heteroseksuāliem studentiem. If they were homosexual, bisexual, about 12% of them made the same claim. Homoseksuāli vai biseksuāli aptuveni 12% izteica šādu apgalvojumu. And if they were uncertain, you can see they're sort of in between. Un tie, kuri nebija droši savā pārliecībā, aptuveni pa vidu, 8,4%. They didn't publish 2001 yet, maybe they will, but for 2015 you can see about 2% of heterosexuals again made the claim. Nav vēl izdoti 21. Gada dati, bet, kā redzams, 2015. Gadā atkal 2% heteroseksuālo ir izteikuši šādu pašu apgalvojumu. And again, 3-4 times as many bisexuals, homosexuals reported that. Un atkal 9,4 reizes, gandrīz vairāk nekā 4 reizes vairāk homoseksuālie, biseksuālie. And the questionables, they were in between. Un nepārliecinātie atkal pa vidu, 4,7. Now, I'm not going to go into these other statistics, but you can read them. Es neiedziļināšos pārējā statistikā, bet to jūs varat izlasīt. But you'll notice, being a homosexual or not being a heterosexual is associated with a very serious, greater chance of trying to kill yourself and doing an almost good job of it. Bet jūs redzat, ka homoseksuāli cilvēki vai kā minimums tie, kuri nav heteroseksuāli, ir ar daudz lielāku risku, ka viņi sev nodarīs kādu lielāku skādi savai veselībai un liela iespēja, ka viņiem tas arī izdosies. This question here,
did you, in the last 12 months, have you ever, for at least 2 weeks, without exception, every day that went by, you were so sad or hopeless, you felt like almost not going on? I mean, you just... Bija vēl tāds jautājums jauniešiem, vai pēdējo 12 mēnešu laikā jums ir bijis tāds laika posms 2 nedēļu garumā, kur katru dienu bez izņēmumiem, katru dienu pēc kārtas, 2 nedēļu garumā esat jutušies tik zemu, tik slikti, tādā dziļā bedrē, ka negribat vispār vairs necelties, neiet uz priekšu. Notice 25%, and then more recently 26%, but about 1 out of every 4 heterosexual kids said, "That's me." Say again, which date was that? Jā, okay. Jā, un pievērsiet uzmanību, ka no heteroseksuālajiem 25%, tāda viens no 4 izteica šādu apgalvojumu. And more than half of the homosexuals claimed to feel that way. Un tā jutās vairāk nekā puse homoseksuāļi, 56 un 60%. This is why, finally, after years of pointing out their incongruity and their lying, Health and Human Services, that is the largest bureaucracy in the U.S. government, tieši tāpēc pavisam nesen ASV lielākā veselības institūcija, un veselības departaments iznāca klajā ar paziņojumu šajā gadā. On April the 2nd of this year, šī gada 2. aprīlī izlaida šo paziņojumu. Now, I don't know how best to do this, but without my reading it, many of you can read English, but basically what they're saying here is that those, both kids and adults, these statistics I gave you for high school students are almost identical to the statistics we get with adult homosexuals, adult heterosexuals. Jā, nezinu, cik daudz no jums var izlasīt, un zinu, ka daudz lasa angļu valodā, bet pamatā šeit ir apgalvojums, kas balstās uz jau dotajiem datiem, un jūs redzējāt datus par jauniešiem, bet ir zināms, ka tie paši dati ir ļoti līdzīgi arī pieaugušajiem. Notice, on average, not every homosexual reports being unhealthy. Un pievērsiet uzmanību, ka vidēji, ne visi homoseksuāļi, bet vidēji. Ne visi saka, ka viņiem ir slikta veselība. And not every heterosexual claims to be healthy. Un arī ne katrs heteroseksuālais cilvēks var apgalvot, ka viņš ir vesels pilnīgi. But if you're looking at lots of statistics, it's clear that those who are homosexual or any of this LGBT blah, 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 are less apt to say they are healthy. They are more apt to be infected with sexually transmitted diseases. Mm-hmm. Jā, bet tie, kuri ir homoseksuāli vai pieder šeit LGBTQI+ un tā tālāk sabiedrībai, ir zināms, ka viņiem ir noslēdzis uz daudz sliktāku veselību un palielināta iespēja arī lietot aizliegtās vielas. Much more apt to be very, very fat. Daudz lielāka iespēja, ka viņi būs ļoti, ļoti resni. More apt to smoke. Lielāka iespēja, ka viņi smēķēs, dzers, lietos narkotikas. And have more bad mental health conditions, sadness, suicide, blah, blah, blah. Būs daudz sliktāks arī garīgās un emocionālās veselības stāvoklis, būs skumjas, depresija un tā tālāk. And as you'd expect, if people are smoking, drinking, sexing, and blah, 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 more apt to acquire a disability at a younger age than heterosexuals. Un kā var sagaidīt, ka tie, kuri regulāri nodarbojas ar seksu, ar dažādiem partneriem, dzer, smēķē un tā tālāk, ka viņi ar daudz lielākā mērā būs arī tie, kas kļūs par invalīdiem. You might say, now wait,
The government is saying, my government, the US government is saying, Tātad jūs teiksiet, pagaidi. Tātad tava valdība, ASV valdība saka, Asian countries, African countries, all countries make homosexuality legal. ka Āzijas valstis, Āfrikas valstis, visas valstis, ko varam iedomāties, pamazām padara homoseksualitāti par legālu. And follow our example. Make sure that you teach kids homosexuality, heterosexuality, doesn't make any difference. It's okay either way. Jā, esiet, tātad mēs esam tie, kas virza to, lai mūsu valsts ir tā, kas virza to, lai visā pasaulē homoseksualitāte tiktu pieņemta kā vienlīdzīga un ka jūs savā sabiedrībā to mācat arī saviem bērniem. Now, my government is admitting that what they're recommending increases the risks of all these problems. Un mana valdība reizē arī atzīst, ka šādas rekomendācijas palielina risku nonākt pie šīm problēmām. But we're so in control, we're so influenced by homosexuality, I don't know how to put it. Bet homoseksualitāte un šī visa ideoloģija mūs tik ļoti kontrolē, But we're doing it anyway. Ka mēs jebkurā gadījumā ejam šo ceļu, mēs turpinām, neskatoties uz riskiem. If you're a logical sort of a person and you say, well, if it's bad for your health, why are you pushing this? Ja mēs esam saprātīgi cilvēki, tad mēs skatāmies, mēs redzam, ka tas ir slikti mūsu veselībai, un tad mēs uzdodam jautājumu, bet kāpēc tad mēs to virzām un popularizējam? And you admit that you're doing this. Un jūs vēl atzīstat, ka jūs to darat un ka tas ir slikti. What's the explanation? Kāds ir skaidrojums tad? Now, as a Christian, I'm tempted to say, this is so illogical. Un kā kristietis, man ir kārdinājums teikt, ka tas ir šausmīgi neloģiski. This is so stupid. Tas ir tik dumji. One would almost have to think there is a Satan or an evil presence in the world. Un jāsāk ir tā noslēdzos uzreiz domāt par to, ka tas ir sātans un ka tā ir tā ļaunuma klātbūtne pasaulē. Yeah, here's my government that says smoking is bad. Don't smoke. Suppress smoking. Un tagad mana valdība jau saka, ka smēķēšana ir slikta, nevajag smēķēt, ierobežojam smēķēšanu. But then says, let's increase the numbers of those people who are apt to smoke. Bet pēc tam reizē mūsu valdība saka, ka palielināsim to cilvēku skaitu, kuriem ir lielākas noslēdzes uz smēķēšanu, lielāka varbūtība, ka viņi smēķēs. Aren't we a strange race? Vai mēs neesam viena dīvaina suga? We are contradictory people. Mēs esam ļoti pretrunīgi cilvēki. And our governments do contradictory things, I'm afraid, all the time. I said, our government recommends contrary policies, I'm afraid, almost all the time. Un, diemžēl, mūsu valdība gandrīz regulāri nāk klajā ar pretrunīgām programmām un politikām. Let me remind you, I don't want to spend a lot of time on this. Daudz laiku šo netērēsim, bet atgādināšu. A new thing happened this year. Kaut kas jauns mums parādījās šogad. A virus, a monkeypox virus, which existed in April, maybe February, in Nigeria. Pērtiķu baku vīrus, kurš pastāvēja aprīlī, varbūt februārī, Nigērijā. And we are clever enough that we know for sure that the variant of the monkeypox in Nigeria is the monkeypox that the world is now dealing with. Un mēs esam jau tik attīstīti, ka mēs varam noteikt to, ka tas pērtiķu baku variants, ar ko mēs šobrīd saskaramies visā pasaulē, ir nācis no Nigērijas. Somebody had homosexual sex with a couple of other guys, I guess, in Nigeria. Kādam ir bijis homoseksuāls akts ar savā starpā Nigērijā. And a very difficult to transmit virus, monkeypox, turned up in Spain. Un vīrus pērtiķu bakas, kas ir salīdzinoši grūti pārnēsājams, pēkšņi parādījās Spānijā. It was gay pride. It
was a celebration of homosexuality time. Un tas bija geju parāžu laiks un geju svinību laiks. And sure enough, within days, it was in the United States, May the 6th of this year was the very first time that it appeared in the United States from Nigeria. Un 6. maijā bija pirmais gadījums, kad tas no Nigērijas parādījās jau Amerikas Savienotajās valstīs. Now there are about 80,000 monkeypox cases across the world. Tagad visā pasaulē ir vairāk nekā 80,000 pērtiķu baku gadījumu. 92-93% of them are in gay, bisexual guys. Un 93% tie ir tieši homoseksuāli cilvēku vidū. There are fewer pride parades. It's getting colder. They're not outside dancing, drinking, and sexing. Jā, šobrīd tas jau sāk pierimt šie skaitļi, jo ir beigušās arī geju parādes, vairs nav seks ar daudziem partneriem, vairs nav dejas un šī līksmošanās. Its expansion is slowed tremendously. Līdz ar to šīs slimības izplatība ir ļoti krasi samazinājusies. And we have a vaccine that seems to work pretty well. Un mums ir vakcīna, kura izskatās darbojas diezgan labi. But notice this mechanism, this machine of men having sex with a gob of other men and rubbing and whatever. Bet pievērsiet uzmanību, ka pats mehānisms, kurā vīriešiem ir seks vienam ar otru, un viņi tur trinās viens gar otru un tā tālāk. It's still in place. Next summer is coming. Pride is coming. The orgies are coming. Tas nekur nepaliks, un atcerieties, ka nākamajā vasarā tāpat nāks geju parādes, būs visas šīs ballītes, būs viņu orģijas. What if the next bug is much more dangerous and more lethal than monkeypox? Un, kas zina, varbūt nākamais bacīlis vai infekcija būs jau daudz letālāka par pērtiķu bakām. In a society, Western society, that is agonizing about small changes in temperature on this continent or in this area or that one. Pardon me. In the West, we're very concerned about small changes in temperature right now. Jā, rietumu pasaulē mēs ļoti uztraucamies par minimālām izmaiņām temperatūrā. Nu, kā tur vienā valstī tur vairāk vai mazāk grādi, tā mēs ļoti satraucamies. And there are guys in white coats who say, I'm a scientist, and the whole world is going to die within, you pick it, 12 years, 10 years, whatever it is, unless we do something about these changes in temperature. Un ir vīri baltos halātos, kuri saka, ka viņi ir zinātnieki un apgalvo, ka mēs visi nomirsim pēc vienalga izdomājiet paši cik gadiem, ja vien mēs kaut ko nedarīsim ar šīm temperatūras izmaiņām. You would say, this is the kind of a society that would say, wow, this rapid... Un mēs esam tā sabiedrība. Anyway, this rapid increase in a brand new disease must scare the devil out of us. Un, ja mēs tā baidamies par mazām temperatūras izmaiņām, tad mums būtu jābūt tai sabiedrībai, kura skatās uz tik strauju pieaugumu, un tad tiešām būtu jāceļ trauksme. No. Bet ne. The head of the UK, the head of our president, other Western leaders have said, I'm for pride. We all should be proud of homosexuality. ASV prezidents, Anglijas galva un Eiropas vadītāji visi saka, nē, viss ir mierīgi. Es esmu par praidu un mums visiem būtu jābūt lepniem, ka tas notiek. And yet, that's what they do. It's amazing. Un tas ir apbrīnojami, manuprāt, šī pretruna. And this is yet another, so to speak, gift of the acceptance of homosexuality. The celebration of homosexuality that has come to us. Un tas ir tāds vēl viens faktors, šī te homoseksuālisma pieņemšana, kas ir nonākusi līdz mums. Now, let me pause here for a minute. Tagad iepauzēsim. I'm going to now talk about, I intend to talk about, the contention of the Christian church
and therefore of tradition, that homosexuality is strongly related to molestation of children. Contention in the church? Yeah, the church historically said, as did the Hebrews, writing around the beginnings of these two millennia. Jā, es parunāšu par situāciju kristiešu draudzē attiecībā uz šo jautājumu, jā, kas ir pēdējā tūkstošgadē. And this has been part of the argument in my country and, of course, in yours and the EU. Un tas ir bijis arguments manā valstī un arī Eiropas Savienībā pēdējos gados. The church and traditional thought argued that homosexuals were attracted disproportionately to children, that they were not only attracted, but they disproportionately molested children. Proti homosexuals? Yes. Okay, jā, ka homoseksuāli cilvēki ir disproporcionālā vairākumā gadījumu viņus pievelk bērni un ne tikai pievelk, bet notiek arī seksuāla bērnu izmantošana. I and my colleagues for the last 10 years have been reading every story that we could get from Google News. Mēs ar kolēģiem pēdējo 10 gadu laikā esam lasījuši visus iespējamos materiālus, ko vien var dabūt Google News, Google ziņās. Google News, as you know, well, it's part of Google. I mean, who doesn't believe Google? Un Google ziņas ir daļa no Google, un kurš gan netic Google. And Google News assembles all the stories written by journalists. Un Google News tiek apkopoti visi stāsti, ko žurnālisti raksta. And who doesn't believe the word of journalists? Un kurš gan neticēja žurnālistiem? Honorable people, journalists. Žurnālisti ir godājumi cilvēki. An objective algorithm, Google. Un Google objektīvais algoritms. And the search term we used was child sexual abuse. Un atslēgas vārdi, ko mēs meklējām, ir bērnu seksuāla izmantošana. All right, I'm going to get lost here. Here we go. Let's go with something that we all have a sense of. These are U.S. religious leaders or clergy, 2012 through 2021. Šie ir Amerikas reliģiskās vadošās institūcijas no 2012. līdz 2021. gadam. Now remember, all we did was put in child sexual abuse. We got almost 2,500 stories from this in the United States alone. Mēs ierakstījām atslēgas vārdus bērnu seksuālā izmantošana, un tikai ASV mēs dabūjām vairāk nekā 1200 rakstus, jeb gadījumus. And some of them involved religious leaders. Daži no tiem ietver arī reliģiskos līderus. For instance, we divided these religious leaders by their generic orientation, so to speak. Jā, un mēs viņus esam sadalījuši pēc reliģiskās piedarības, tā teikt. So over this 10-year period, there were 8 homosexual perpetrators who were Jewish. Šajā laika posmā ir bijuši 8 pārdarītāji, kas ir bijuši ebreji. Yeah, these are all male, by the way. Un tie visi ir vigrieši, starp citu. And they accounted for 33 victims. Un viņu, tā teikt, kontā bija 32 upuri. There was a Jewish heterosexual perpetrator. Bija arī ebreju heteroseksuāls. And he had one victim. Varmāka. Un viens upuris. Now let's look at the Baptists. We looked at Baptists and other Protestants. Starp baptistiem un citiem protestantiem. So there were 10 Baptists.
10 Baptists Ir bijuši tātad 10 gadījumi starp baptistiem, who engaged in homosexuality, and they had 26 victims. kuriem bija homoseksuāli akti, un viņiem bija 20 upuri. There were 16 heterosexual perpetrators. Bija 16 heteroseksuāli pārdarītāji, And they molested 23 girls. un viņi seksuāli izmantoja 23 meitenes. And then, again, just for contrast, there were 85 Roman Catholic priests Un kontrastam Romas katoļu baznīcā bija 85 who engaged in homosexuality with their victims. kuri ar saviem upuriem, viņiem bija homoseksuāls seks, They had 581 victims. un upuru skaits ir 581. And then 15 Catholic priests who were caught molesting 19 girls. Un 15 katoļu priesteri, kuri bija pieķerti, seksuāli izmantojam 19 meitenes. Now, this is not a total sample by any means. Šis noteikti nav visaptvarošs, šie nav visaptvaroši dati. This is a sample by cutting through all the stories with child sexual abuse as the search term. Tas ir tas, ko mēs ieguvām, izejot cauri, tātad meklējot pēc konkrētiem atslēgas vārdiem bērnu seksuālā izmantošana. To give you a feel, in the United States, we have insurance for churches. Lai jūs saprastu, mums ASV draudzēm ir apdrošināšana. There are about 500 claims registered against churches in the United States every year for child sexual abuse. Un ASV ir aptuveni 500 gadījumu gadā, kad tiek iesniegtas prasības par bērnu seksuālu izmantošanu. About half are against Catholic churches, about half are against Protestant churches. Un pusi no tiem ir attiecībā pret katoļu baznīcu un pusi pret protestantu. I want you to notice that if a church or a body, a Christian body, has more homosexuals in its priesthood or in its clergy, it's going to cause more problems. Un gribu pievērst uzmanību tam, ka ja baznīcu vadībā, ja mācītāju sastāvā, priesteru sastāvā ir, jo vairāk ir homoseksuāļi, jo vairāk problēmas tas radīs. Notice that generally speaking, Protestant ministers who mess with kids, most of them are apt to be heterosexual. The kids? No, the ministers, the youth leaders, whatever. Pievērsiet uzmanību, ka vairums ir heteroseksuāļi, tieši, kas ir draudžu amatos. In the Catholic Church, it appears that 85% thereabouts, this is a fairly standard figure in study after study. Jā, tas pats ir dažādos pētījumos redzams, ka ir katoļu baznīcā tie ir 85%. And they not only violated their oath, but they cost their church enormous amounts of social embarrassment, money, grief, blah, blah, blah. Jā, un šie cilvēki ne tikai izmantoja bērnu seksuāli, bet, protams, radīja arī milzu zaudējumus kā finansiālus savām baznīcām, tā arī reputācijas ziņā. Let's look at U.S. mental health professionals that were caught molesting children. Un šeit ir skaitļi par ASV mentālās veselības profesionāļiem, kuri ir pieķerti arī seksuālajā izmantošanā. Many mental health professionals are now women. It's growing among women. Jā, zinām, ka šajā jomā ļoti daudz arvien vairāk strādā sievietes. Over this period of time, only 2 women were caught molesting children. Un šajā laika posmā ir pieķertas tikai 2 sievietes seksuālā izmantošanā. One went for a girl, one went for a boy. Vienas upuris bija meitene, un otrs upuris bija zēns. As is so often the case, men were the more apt
to violate their profession. Un kā jau to var nojaust, ka tieši vīrieši bija tie, kuriem bija lielākas tieksmes pārkāpt savus profesijas standartus. And notice that 71% of those who engaged in child molestation engaged in homosexuality, and they accounted for about almost 80% of the victims. Un pievērsiet uzmanību, ka 71% no šiem te varmākām piekopa arī homoseksuālu dzīvesveidu, un viņu darbības rezultātā bija teju 80% upuru. I am suspicious that part of the reason the mental health profession was so in favor of considering homosexuality the same as heterosexuality. Man ir aizdomas, ka iemesls, kāpēc mentālās veselības, emocionālās veselības profesionāļi tik ļoti ir vai bija labvēlīgi pret homoseksualitāti kā pret vienlīdzīgu ar heteroseksualitāti. Is because so many mental health professionals in my society are homosexual. Iemesls ir tas, ka ļoti liela daļa šo profesionāļu speciālistu ir paši homoseksuāli. But I don't know that for sure. No one has to register their sexuality to get a license. Bet es to, protams, nevaru apgalvot par 100%, jo nevienam nav jāreģistrē viņu seksuālā orientācija, piešķirot viņiem licenci. Now, what I propose to do, since we're an hour and a half into this, is to pause. I'm going to show you data, I intend to show you data about foster children and adoptive children, in which you'll see the same pattern. Vismaz vēlāk tagad paņemsim pauzi pēc šīs pusotras stundas, un es gribu jums vēl parādīt datus par audžu bērniem un audžu vecākiem. But you may have questions, and I don't want to go on forever. Un es negribu runāt mūžīgi. I'm a typical researcher. I can go on forever. Es esmu tipisks tādā ziņā pētnieks un varu runāt bezgalīgi. So let me pause here for the moment and see if we have questions. Tā kā varbūt varam iepauzēt uz brīdi un varbūt ir kādi jautājumi klātsošiem. Yeah. Take really. Tā man tāds jautājums, jo šobrīd arī Latvijā, teiksim, mēģina panākt to, ka atvieglot dzimuma maiņas operācijas, tāpēc, ka, ja bērnam, pusaudzim ir šīs te domas par dzimumu genderu maiņu, ja, kad ja šo te dzimumu fiziski nemainīs, tad viņam būs lielāks risks izdarīt šo pašnāvību. To jautājumu saprati. Yeah, in Latvia we're also now promoting the idea that we should make the transition into another gender easier. Otherwise, they are more likely to commit suicide, these young kids. What do you say to that? Yes, you're probably aware Sweden has the longest long-term survey, longitudinal survey of what happens to people who get the operation. Varbūt zināt, ka Zviedrijā ir tāda visilgākā aptauja par to, kas notiek ar šiem bērniem. You mean children that are going to transition? But adults generally. Jā, kas notiek ar cilvēkiem, kas pārsvarā pieaugušie, kuri ir veikuši šīs te dzimuma maiņas. As I recall, it was about 8 years ago that they published this. Un cik atceros, tas jau bija pirms 8 gadiem, kad viņi publicēja. One of the figures, of course, that stands out is their rate of suicide was about 19 times that of the general population. Un viena no lietām, kas īpaši izcēlās, bija pašnāvības skaits, kas bija ap 19 reižu augstāks nekā parastajiem iedzīvotājiem. And because they have a national system, which I believe you do too, unlike the United States, if somebody gets an operation, we have no idea what happens to them, no matter what the operation, unless some researcher is following them.
Un, ja sistēma ir līdzīga kā šeit, tā noteikti ir tāda pati arī ASV, tad neviens nezina, kas notiek ar tiem cilvēkiem pēc operācijas. Respektīvi, neviens nesako līdzi oficiāli un nacionālā līmenī, kas ar šiem cilvēkiem notiek. Tas tiek darīts jau uz atsevišķu iniciatīvu pamata. But Sweden is just like the United States. Sweden is just like Latvia and most other countries that do this operation. Bet Zviedrija tieši tāda pati valsts kā ASV, kā citas valstis, kurās tiek veikta šādas operācijas. They do not give children or adults informed consent. Un viņi neinformē par šīm operācijām bērnu vecākus. In other words, they do not show them photographs of what they will look like when all the operations are over. You mean to the patients? To the patients. To the patients themselves. A little girl comes in and says, I don't want my breasts anymore. I want to be a boy. Un, jā, tur netiek informēts arī par sekām. Arī paši pacienti netiek informēti par sekām. Piemēram, jauna meitene, kas ienāk un saka, ka es vairs negribu. Viņiem neparāda reālās fotogrāfijas vai attēlus par to, kā tas dzīvē izskatīsies. At the very least, this 16-year-old girl or 23-year-old girl Kā minimums šī 16 vai 23 gadus jaunā sieviete. She should be shown what she will almost certainly look like with her breasts gone and with the other fiddlings and clippings and snippings that go on below the waist. Viņai būtu tiesības kā minimums redzēt to, kā viņas izskatīsies, kā būs tā realitāte, kad visa greizīšana un ķirurģiskā iejaukšanās un virs un zem jostas vietas, kā tas dzīvē izskatīsies. And she should be made to wait at least, I would think, a couple of months and have lots of photographs to look at to say, do I want to end up looking like this? Un es uzskatu, ka viņai būtu jādod arī laiks, vismaz daži mēneši pēc tam pārdomām, kuru laikā arī ir jādod maksimāli vienkārši daudz materiālu par to, kāda ir tā realitāte, lai pa to laiku saprot, vai es gribu beigās izskatīties šādi. Now, my personal, professional opinion, this should not be allowed on children at all. Mans personiskais un profesionālais viedoklis ir tāds, ka to nevajadzētu atļaut attiecībā uz bērniem vispār. And I'm not so sure it should even be allowed for adults. Un neesmu drošs arī, vai to vajadzētu atļaut pieaugušiem. At the very least, people should have a very solid idea of what they'll end up looking like and what they'll have to live with if instead of a penis they have a little thing sticking out of where their vagina is whatever's left. Bet kā minimums viņiem ir jābūt zinošiem par to, kā tas viss izskatīsies un funkcionēs, un ka tur, kur meitenei bija vagīna, tad tur viņai tagad ir maziņš dzimuma loceklītis. And likewise, the boys should be told, this is what your so-called vagina will look like when your penis is split and blah, blah, blah. Un arī zēni būtu jāinformē par to, ka, lūk, šādi izskatīsies tava tā saucamā vagīna, tajā brīdī, kad tavs dzimuma loceklis tiks pārgriezt uz pusēm un pārveidos un tā tālāk. And that would be a pretty good law for Latvia to pass, to say, if we're going to have this thing, and I'm not sure we should. Un Latvijai tas būtu diezgan labs likums, kur vajadzētu izdot, ka ja jūs grasāties pieņemt šādu lēmumu, lai arī nedomāju, ka to vajadzētu. Every, certainly child, and probably every adult, should be given a series of photographs to be absolutely sure what they're getting into. Tad gan bērniem, gan pieaugušiem ir jādod pietiekami daudz fotogrāfiju ar reāliem attēliem, lai viņi zina, uz ko viņi parakstās. I'm sure it will dissuade some people. They did not realize they could not become the opposite sex. Un es domāju, ka tam vajadzētu vismaz kādu daļu cilvēku pārliecināt par to, ka nav opcija viņiem pārtapt par pretējo dzimumu. But as it's set up right now, you have people like me, psychologists, counseling people. Do you really, child, want to become a man?
Bet šobrīd tā sistēma ir tāda, ka tādi cilvēki kā es, psihologi, konsultē bērnus un saka viņiem, bērns, vai tiešām tu gribi, kā meiteni pārtapt par zēnu? Have you looked into your heart? Do you really feel his way? Vai tu esi ieskatījusies savā sirdī, vai tu tiešām tā jūties? I will help you. Es tev palīdzēšu. And then, well, now you know you'll have to get these shots first and then blah, blah, blah. Nu, un tad sākas procedūra, vispirms tev būs injekcijas, hormonālās un tā tālāk. To my knowledge, there's not a professional out there that lets each child see what they're going to look like. Cik man zināms, tad ir vai nu nav vai ļoti maz tādu profesionāļu, kuri ļauj jauniešiem bērniem paskatīties to realitāti, kādi viņi izskatīsies un par ko viņi pārtaps. So, at the least, that Kā would be a minimums. step in the right direction. Tas būtu solis tajā pareizajā virzienā. Bet attiecībā, piemēram, tāds pats piemērs par abortiem, kad gribēja Latvijā ieviest, pirms sieviete piekrīt uz abortu, ka viņai būtu jādzird bērna sirdspuksti, tad to neatzina, jo tas pārkāpšot sievietes tiesības. Un te varētu būt kaut kur līdzīgi, ka tas var traumēt, kā viens no argumentiem varētu būt, ka nevar rādīt tādas fotogrāfijas, jo tas varētu, teiksim, viņu traumēt. Tas... We had a proposal for women who wanted to do an abortion, that before they go to this decision that they should hear their baby's heartbeat. It didn't pass because the counter argument was that it's going to be a trauma for the mother. It's going to be a traumatic experience. So it could be the same thing with this one. Yes, Yeah. but I think all of us in medicine or psychiatry agree that there should be informed consent. Bet, manuprāt, visi medicīniskajā sabiedrībā piekrīt, ka ir jābūt iepriekšējai informētībai. This is very different in the sense that all the clipping and snipping is over. This is what you will look like and the way you will look for the rest of your life. Un tam tomēr ir diezgan liela nozīme parādīt, ka šādi pēc visām operācijām, pēc visas graizīšanas, nogriešanas, piešūšanas, tu izskatīsies visu savu atlikušo mūžu. And that's good for the individual. Informed consent is good for the individual. Un iepriekšēji tāda informētība, tas ir labi priekš cilvēka. I can see the opposite argument that this is not good for the woman to see what she's killing. Es varu saprast par šo argumentu, kāpēc sievietei var nebūt labi vai patīkami redzēt, ko viņa nogalinās. Don't get me wrong, I'm with you. I feel the same about abortion. Nepārprotiet, mans uzskats par abortiem ir tieši tāds pats. But I see the issues as separable. Bet es redzu, ka šie jautājumi ir nošķirami. My heart goes out to the boy or the girl who ends up all counseled and then finally, maybe after 3 or 6 months or a year or two, this is as good as it's going to get. Es vienkārši jūtu līdzi tiem zēniem un meitenēm, kuriem tiek sniegtas ilgstošas konsultācijas pie speciālistiem, un tad pēc gada šis ir labākais, ko viņi var saņemt, šādas operācijas. In my country, and apparently in yours as well as the UK, nobody has a final tracking of all that happens to these people. Un manā valstī, un cik es zinu Anglijā, un cik zinu arī šeit, nav nekādas pēc tam sekošanas līdzi, kas notiek ar šiem cilvēkiem pēc šīm procedūrām. As the few studies that have been released in the UK just recently, it looks like we lose maybe 85, maybe even 90% of the people who are operated on. We don't know what happened to them, where they are they alive? We just don't know. Mēs nezinām neko, pamatojoties arī uz neseno aptauju, kas bija Anglijā, ka mēs neko nezinām par 85–90% no tiem, kuri izdara šādas lietas, vai abortu, vai manipulācijas. Viņi vienkārši pazūd dzīvē. Mēs nezinām, kas tur ir, vai viņi vispār ir dzīvi. Yeah, when you think that 25%, as we just saw in this survey, of
heterosexuals who haven't been mutilated or anything say that as a high schooler, I felt totally miserable for 2 weeks of my life last year. Un, ja mēs redzam, ka vidusskolnieki, kuri nekādā veidā nav savu ķermeņu kropļojuši, 25% var teikt, ka pēdējā gada laikā viņi 2 nedēļas ir jutušies briesmīgi. I shudder to think of what a little girl is going to feel at 17 when she doesn't have a penis, she's got a whatever, she doesn't have breasts, and she has to live for the next, I don't know, 40, 50, 60 years. Tad mani pārņem šausmas, domājot, kādas sajūtas pārņem to meiteni, kura ir izdarījusi dzimumaiņas operāciju, un tagad viņai ir nākamos savus 40, 50 dzīves gadus jāsadzīvo ar to, kas viņai ir. Viņai nav krūšu un kaut kas izskatās pēc dzimuma locekļa. Oh, and I forgot to mention. Es aizmirsu piebilst. And this is very important. Ļoti svarīgi. It is not guys that are becoming girls so much. Un tie nav zēni, kas tik ļoti grib pārtapt par meitenēm, starp citu. It's not guys who are going homosexual so much. Zēni nav tie, kuri tik ļoti ieiet homoseksuālismā. In both instances, it's about 3 to 1 girls. Abos gadījumos tie ir 1 pret 3 meitenes ir vairākumā. I know boys and girls are equal. Es zinu, ka zēnu meitenes ir vienlīdzīgi. Oh, no, they're not. There's something about females. Bet, nē, tas tā nav. It's very attracted to homosexuality and very attracted to being mutilated. Izrādās kaut kas meitenēs un sievietēs ir tāds, kas ir, kam ļoti pievilcīgi šķiet šī te homoseksuālisma ideja un pārtad par pretējo dzimumu un arī būt gatavai tik sakropļotai. I wish I were smart enough to say, and that's because. Un kaut tas būtu tik gudrs, ka es varētu pateikt, ka tas ir tāpēc, ka. I don't know. Bet es nezinu. You tell me. Pasakiet jūs man. Minēšu vienu piemēru uzskatāmu. Es zinu kādu ģimeni, kur sieviete, meitene viņai bija sejas defekts. I'll give you an example of a girl who had a facial defect. Viņai nebija attīstīts apakšžoklis, ja? The jaw wasn't developed. Un viņa izskatījās neglīta. And she just looked ugly. Un viņa sāka ģērbties jau pusauģu gados, kā puisis un uzvedās kā puisis. Un es domāju, ja šodien tas būtu, jo tas bija kāds 10 gadus atpakaļ, tad viņa droši vien domātu par dzimumu maiņu. So that was like 10 years ago, and then she already at the age of 17, kaut kāds 10 gadus atpakaļ. Okay. Yeah. She already then started to dress like a boy. And if I'd know her today, I would expect that she would like a gender change. Mm-hmm. Bet viņai bija gudri vecāki, She had very smart parents. Kas vienkārši uztaisīja tai meitenei, pusaudzēja kosmētisku operāciju. And they made cosmetical surgery. Un viņa kļuva par ļoti skaistu sievieti. Pilnīgi izmainījās vaipsti. And she became a very beautiful woman. She had a complete change of Un pēkšņi facial nomainījās features. viss. Viņa sāka sievišķīgi ģērbties, viņa sapņoja par princi, viņa apprecējās un viņiem ir arī bērniņi. Tā kā kādreiz šīs domas par dzimumu maiņu var rasties tāpēc, ka tu nevari sevi pieņemt. Tāpēc es domāju, sievietēm ir kādreiz grūtāk sevi pieņemt, un tāpēc varbūt sievietes ir šajā riska grupā vairāk nekā vīrieši. And as soon as that happened, she you take this one, is that louder? As soon as that happened, she started to dress like a woman, very feminine, very princess-like. She was dreaming of her prince and got married, and lives a good life. And because of kā tu beigās teici? So women are in a larger risk group because they can't accept themselves. That could be. Varētu būt. Why they would want to become men, that doesn't quite explain it, but yeah. Tas īsti neizskatro, kāpēc viņas grib pārtapt par vīriešiem, bet Other questions or vēl kādi jautājumi?
Tātad viena no ASV ārpolitikas virzieniem ir praidu gājienu atbalstīšana citās valstīs. Kā jūs to vērtējat un vai tas jums ir pieņemams? So one of the U.S. Foreign policies is support for gay prides in different countries. So what's your stance on that? Well, I think the historic, traditional view that homosexuality should be suppressed is a good one. Manuprāt, labs ir tradicionālais un vēsturiskais uzskats, ka homoseksualitāte ir jāierobežo. I endorse, and I had a little bit to do with what Russia has done in regard to eliminating the possibility of gay pride parades. Un es pieliku arī savu roku kaut kādā mērā tajā, lai Krievijā tiktu ierobežotas geju parādes. Because whenever young people see other people making a parade that is, we are the oppressed, we are having fun together, we enjoy, whenever they see that, some, not very many, maybe your child will become intrigued by it. Jo ikreiz, kad jaunieši redz kādu citu cilvēku grupu, kuri sanāk kopā un pasludina sevi par apspiestajiem, par upuriem, un viņiem ir jautri savā starpā, viņiem ir kaut kāds mērķis, tad jaunieši tas var ieintriģēt. If you allow homosexuals who are just as clever as we are, ja mēs ļaujam homoseksuāļiem, kuri ir tikpat gudri kā mēs, to organize, you make something new on the face of the globe that was not here 1950, 1960, etc. Ja mēs viņam ļaujam organizēt kaut ko pilnīgi jaunu, kas uz pasaules nav bijis vēl 1950. 60. gados. One of our largest lobbying groups in the United States is the homosexual group. Un viena no lielākajām lobbiju grupām Amerikā ir homoseksuālā. And it is called, cleverly, the Human Rights Campaign. Un tā ļoti gudri ir nosaukta kā cilvēktiesību kampaņa. Why? It's a human right to be more suicidal, more drunk often, more druggy, more sick. Tas sanāk, tās ir cilvēktiesības būt ar lielākām pašnāvības tieksmēm, vairāk lietot narkotikas, vairāk seksa un tā tālāk. But they know how to do the deal. They set this up as being a human right. Bet viņi zina, kā ar to visu darboties, kā to visu panākt un pasniegt kā cilvēktiesības. And so if they're allowed to organize, they will be clever. And remember, they are going after your children, not so much you. You're already old, your sexual tastes. Un atcerieties, ja viņiem ļaut būt organizētiem un dot viņiem varu, tad ziniet, ka viņiem interesēs jūsu bērni. Viņi pēc jums viņi baigi nedzīsies. Viņi saprot, ka jūs vairs neinteresējat. Viņus interesē bērni. But your kids, and I wish I could say I didn't know anyone who had lost their kids to this, but I do. Un bērni, un es gribētu kaut kas varētu teikt, ka es nepazīstu nevienu pieaugušo, kuri nebūtu zaudējuši savus bērnus šai idejai un ideoloģijai, bet es tādus pazīstu pietiekami daudz. It's like, and I think it's very similar to, letting someone who enjoys drugs, illegal drugs, teach school and teach about how they enjoy drugs. Bet, manuprāt, tas ir tāpat kā cilvēkam, kurš lieto narkotikas, aizliegtas narkotikas, un lepojas ar tām, priecājas par tām un ļaut viņam mācīt skolā par to, cik labi ir lietot narkotikas. Most drug users are fairly responsible, or at least they don't kill themselves.
Vairums narkotiku lietotāji ir salīdzinoši atbildīgi pret sevi, un tad viņi vismaz neizdara pašnāvības tik daudz. What you see on the screen on most movies where people are snorting a line and so forth. Tas, ko mēs redzam filmās, kā cilvēki tur iešņauc līniju. Look at all the Hollywood stars that have done it, and they're dying at 90 or even 102 or whatever. Nu, mēs varam paskatīties uz Hollywoodas zvaigznēm, kuri to ir darījuši, un viņi nomirst tāpat savos 92 gados un tā tālāk. Of course, we ignore the ones that die at 26 or 32 or whatever. Un, protams, tādā veidā mēs ignorējam tos, kuri nomirst jau savos 20 gados. But it's amazing what the human body can put up with. It really is. Bet tas ir tiešām pārsteidzoši, cik daudz var izturēt cilvēku ķermenis. And you don't want your kid to be trying to be one of those that can die at 92 and still be a drunkard or whatever. Un es domāju, ka mēs negribam riskēt un izmēģināt saviem bērniem, ka viņi kļūst par narkomāniem, un tad cerēt, ka varbūt viņi izvilks līdz tiem 92 gadiem, un tik un tā būs narkomāni. And we haven't talked here about the great danger of ever engaging in homosexual activity. Un mēs šeit neesam runājuši par arī to milzu bīstamību, kas nāk no tā, ka cilvēki iesaistās jebkādās homoseksuālās aktivitātēs. You mentioned that homosexuality should be suppressed, at least the propagation, the propaganda. Jā, jūs minējāt, ka homoseksuālismu vajadzētu ierobežot vai vismaz to propagandu. And what my question is, we as Christians, as born-again Christians, what strategies can we use to help those young people that are already in homosexuality to recover, to be normal? And what strategies can we use for those that are being targeted, that are sitting on the fence and that could be pushed over? What strategies can we use to reach out to them as a church so that they don't fall into the trap of the homosexual lobby's propaganda? Ko mēs kā jaunpiedzimuši kristieši, kā draudze varam darīt, kādas stratēģijas izmantot, lai dabūtu atpakaļ tos, kuri jau ir kļuvuši par homoseksuāliem, un tos, kuri šobrīd ir uz robežas? I would say there are at least two general issues that you brought up. Jūs pacēlāt, principā, divus lielus jautājumus. One is social policy. How can we protect kids from this homosexual scourge? Viena ir šī sociālā politika, kā mēs varam pasargāt savus bērnus no šīs virzības. And that's tough because the homosexuals have a lot of money and a lot of commitment. Un tas ir grūti, jo homoseksuāļiem ir ļoti daudz naudas un ļoti liela apņēmība. This grabs their psyche like almost nothing else can. Un tas satver cilvēku psihi tā kā praktiski nekas cits. I am almost certain that every single one of these 85 molesters here was a sincere Christian at one time. Un es arī esmu pārliecināts, ka ik viens no šiem 85 varmākām arī kādā savas dzīves posmā bija patiesas kristietis. I have talked with enough sincere priests and so forth to be confident. I'm not a Catholic. I'm not an expert in Catholicism. Jā, un esmu runājis arī ar priesteriem un katoļiem. Es gan neesmu eksperts katolicismā. But I am almost sure, with maybe the exception of one or two, their sexuality overwhelmed their Christianity. Bet es esmu diezgan pārliecināts tur ar vienu vai divu cilvēku izņēmumiem, ka viņu seksualitāte būs stiprāka par viņu kristietību. And likewise for the Baptists and likewise for the other Protestants. Un tāpat arī ar baptistiem un citiem protestantiem. So even making it more difficult for kids to get into homosexuality is tough, but necessary. Tāpēc padarīt to ieiešanu bērniem homoseksualitātei par grūtāku
ir grūti, bet nepieciešami. Next, what do you do about someone who's involved? Nākamais, ko darīt ar tiem, kas jau ir iesaistījušies. Through the history of the church, all the way from Chrysostom, it doesn't matter where you index homosexuality in point of time. Jā, nav svarīgi, kādā vēstures posmā, baznīcas vēsturē, kur mēs skatāmies attiecībā uz homoseksualitāti. Everybody agrees this is a very, very tough thing to help a person get out of. Visi ir viensprāts par to, ka šī ir tā joma, no kuras cilvēkiem ir ļoti grūti palīdzēt tikt ārā. I have been involved in counseling such people. Esmu bijis iesaistīts šādu cilvēku konsultēšanā. And I've had very moderate success, Un exceedingly moderate success. Un cik ir bijis redzams, man ir bijuši ļoti tādi minimāli panākumi. There are all kinds of books written about it. There are people who claim I can do it. Ir grāmatas par to sarakstītas, ir cilvēki, kuri apgalvo, ka viņi saka, es varu atbrīvot no homoseksualitātes un tā tālāk. And I would have to say I am highly skeptical of anyone who says, you send them to me, I'll fix them. Un es teikšu, ka es esmu ļoti skeptisks pret jebkuru, kurš apgalvos, ka sūtiet šo cilvēku pie manis, es tikšu ar viņu galā. I wish I could be more optimistic. Kaut tas varētu būt optimistiskāks. I think most of our energy should be devoted to keeping kids out of this. Manuprāt, visa mūsu enerģija būtu jāvelta tam, lai bērnus atturētu no tā. And that's hard enough. Un tas jau ir pietiekami grūti. And I wish I could be encouraging, but I know of I can't give you a quick mechanism to help people out of this. Un kaut es varētu būt ar tādu iedrošinājumu šeit, bet es īsti nezinu tādus mehānismus, kā palīdzēt cilvēkiem tikt no homoseksualitātes ārā. Russia has homosexuals too. There's no modern society that doesn't have some homosexuals. Arī Krievijā ir homoseksuāli cilvēki. Nav nekādas modernas mūsdienu sabiedrības, kurā viņi nebūtu. And some, thank goodness, realize through conversion, through the hardness of their life, some event, they repent and come back. Un ir, protams, daži gadījumi, kur caur kaut kādām dzīves grūtībām vai caur smagu pieredzi šie cilvēki nožēlo savus nodarījumus un atgriežas. I'm not saying it's not worth trying. Es nesaku, ka nav vērts censties. But the more kids you can keep from getting in, the less money, the less time, the less effort you're going to have to spend. Bet jo vairāk mēs spējam atturēt bērnus, lai viņi tajā vispār neiet iekšā, jo mazāk enerģijas, naudas un laika mums vajadzēs tērēt, cenšoties dabūt viņus ārā. When I was in Brazil, I met two homosexual men that were gloriously born again and completely abandoned homosexuality, were married and have children. Kad es biju Brazīlijā, es sastapu divus homoseksuālus cilvēkus, kuri bija fantastiskā veidā jaunpiedzimuši, no augšas kristieši. Married and have children? Yeah? Right. Jā, viņi bija apprecējušies un viņiem bija jau bērni. One was actually a homosexual prostitute who sold himself to other men. Un viens no viņiem bija homoseksuāla prostitūta, kura pārdeva sevi citiem vīriešiem. But our problem is, it's just like with a woman who gets pregnant out of wedlock, the church tends to shun them instead of helping them, and that the same with homosexuality, that the church, we do not have a passion to reach out to these homosexuals. Un līdzīgi kā draudzē ir tāda tendence nosodīt cilvēkus, kuri, teiksim, sievietes, kuras paliek stāvoklī, vai pāris, kuri paliek stāvoklī ārpus laulības, tas pats ir arī uz šādiem gadījumiem, un kad draudzē nav sirds un tās deksmes vispār aizsniegt šos cilvēkus. What strategy can we use to get our churches to drop this prejudice against these lost sinners, both people to get pregnant as well as those that
that are struggling with homosexuality? What can we do to address the Tad church? kādas stratēģijas mēs varam ieteikt draudzēm, lai izmainītu šo attieksmi un vairāk censtos aizsniegt gan cilvēkus, kuri ir tikuši pie bērniem ārpus laulības, un arī homoseksuāliem? The church has limited resources. Draudzē ir ierobežots resursus. Like, for instance, this was well advertised and barely attended. Piemēram, kā šis pasākums. Viņš bija labi izreklamēts, bet apmeklējums ir tāds, kāds viņš ir. This is a nasty topic. Un šis ir riebīgs temats. And the more I learn about it, the nastier it becomes. Un jo vairāk es par to uzzinu, jo riebīgāks tas paliek. For instance, in my data, we replicated Kinsey's data. Piemēram, tas ir manos datos, mēs replicējām Kinzija datus. Kinsey was a homosexual. Kinzijs bija homoseksuālis. He worked with homosexuals. They did a national study. Viņš strādāja ar homoseksuāļiem un viņi veica nacionālu pētījumu. If other people, not exactly Kinsey, but other people reanalyzed his data, Un bija citi cilvēki, kuri no jauna izanalizēja viņa datus. and they found that if a boy had his first sexual experience and it was homosexual, Un viņi atklāja, ja zēnam pirmā seksuālā pieredze ir homoseksuāla, about half the time he would engage in homosexuality as an adult. tad pieaugot vai būdams pieaudzis, šis te zēns pusē no gadījumu pats viņam pašam būs homoseksuālas attiecības. We did a national study in 1983-84. 1983. un 4. gadā mēs arī izveicām nacionālu pētījumu. We tried to be very specific. We asked almost 5,000 people, what was your first sexual experience? What were the circumstances? How old was the person? Blah, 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 blah. Mēs aptuveni 5,000 cilvēku vaicājām, kāda bija jūsu pirmā seksuālā pieredze, kāda bija apstākļi un tā, kāds jūsu dzimums un tā tālāk. With guys, not with girls, but with guys, if their first sexual experience was homosexual, Ar vīriešiem, nevis ar sievietēm, bet ar vīriešiem. Ja viņu pirmā seksuālā pieredze bija homoseksuāla, about half the time they reported, when we interviewed them, they were adults, excuse me. Tad, kad mēs viņus jau intervējām, viņi jau bija pieauguši, tad pusē no gadījumu They would engage in homosexuality. Viņi piekopa homoseksuālus sakarus. For instance, we ran into 3 adult men who, as boys, said they had sex with their father. Bija 3 vīrieši, kuri atklāja, ka zēniem viņiem bija seks ar viņu tēvu. One said he was exclusively heterosexual. He didn't want anything to do with homosexuality anymore. Viens no šiem vīriešiem teica, ka viņš ir tikai un vienīgi heteroseksuāls, un ar homoseksuālismu viņam negrib nekādu saistību. One was bisexual, one was homosexual. Viens bija biseksuāls, otrs bija homoseksuāls, trešais bija homoseksuāls. There's something about guys. Kaut kas ir ar vīriešiem. Guys and sex, whatever way guys get sexual pleasure is very important, almost overwhelms the rest of their being. Un kaut kas ir ar vīriešiem un seksualitāti, ka seksualitāte vīriešiem gan drīz ņem tādu pārsvaru pār viņu būtību vai tādu esību. Girls not so much. Sievietēm netik ļoti. Let's go back again to these guys. Atgriežoties pie tiem vīriešiem. I have personally talked with 2 men Es personīgi runāju ar 2 vīriem, who at 10 or 11 were brutally raped kuri, anally by a homosexual. kurus 10-11 gadu vecumā brutāli izvaroja homoseksuāli cilvēki. And I talked to them because they were homosexual activists. Un es ar viņiem runāju, jo viņi bija homoseksuāli aktīvisti. Both of them had a very similar experience. Viņiem abiem bija ļoti līdzīga pieredze. Both of them had a very similar psychological reaction over the months and years of the rape. Un viņiem abiem bija ļoti līdzīga psiholoģiskā reakcija, gadiem ejot pēc šīm te izvarošanām. I would think, just offhand, Un es atļautos domāt, would both be absolutely
horrified by homosexuality and would hate homosexuals. Ka pēc kaut kādas tādas pieredzes viņiem vajadzētu absolūti ienīst homoseksuālismu un homoseksuālus cilvēkus. But both of these guys thought about it. They didn't like it at first. It was awful. They thought about a guy wanting them. Eventually they decided to go and get more. Bet viņi abi divi laikam ejot par to padomāja, ka jā, sākumā tas bija briesmīgi, bet pēc tam viņi nolēma, ka var vēl to pašu dabūt. That unfortunately fits the statistical model that we found in our data and that Kinsey had in his data. Un, diemžēl, tas atbilst arī tai statistikai, ko mēs ieguvām savos pētījumos, un tas atbilst arī Kinsey datiem. Homosexuals have an edge on us. Ka homoseksuāļi ir pārāki par mums. Every molester, if he can get 10 boys, Ka ik viens varmāk, ja viņš var tikt pie 10 bērniem, zēniem, probably 4, 5, 6 of them will eventually be available to him, or at least homosexuals younger than he in the future. tad ļoti liela iespēja, ka 4, 5 līdz 6 no tiem bērniem nākotnē paši kļūs par homoseksuāļiem, līdz ar to pieejami vai nu viņam, vai gados jaunākiem citiem homoseksuāļiem. And I said the church has limited resources. Un, kā es teicu, draudzē ir ierobežots resursus. You may remember that the two guys who started the ex-gay movement abandoned homosexuality. Varbūt atceraties, bija tādi divi bijušie homoseksuāļi, kuri uzsāka ex-gay, tas ir bijušo geju kustību. They abandoned homosexuality, they married women, they had children. Viņi atstāja šo homoseksuālo dzīvesveidu, no tā atteicās, apprecējās, viņiem ir bērni. Unfortunately, they are both now homosexual again. Diemžēl viņi abi divi tagad atkal ir homoseksuāli, And their children and wives were abandoned. un viņu sievas un bērni bija pamesti, ir pamesti. And when the U.S. Supreme Court said it was legal, they married each other. Un, jā, un Amerikas augstākā tiesa vēl atļāva viņiem arī savā starpā apprecēties. This has happened often, something like this, Kaut kas līdzīgs ir noticis bieži in the ex-gay movement. šajā bijušo geju kustībā. I wish it didn't. Es gribētu, ka tas tā nebūtu. I've talked to some of these guys. When they were not homosexual, I believe they were sincere. Esmu runājis ar kādiem no šiem vīriem, un es ticu, ka tad, kad viņi apgalvoja, ka viņi vairs nav homoseksuāli, es ticu, ka viņi bija patiesi pret sevi. Some of these people attracted many tens of thousands of dollars of Christian money and support. Kādi no šiem cilvēkiem arī ieguva ļoti lielu finansiālu atbalstu no kristiešu draudzēm, desmitos tūkstošu dolāru. A pregnant girl, yes, we should love her, and there's no real danger there. Sievietes stāvoklī mums tāda būtu jāmīl, un tur īsti nav nekādas bīstamības. I shouldn't have said that. It's not a great danger there, sorry. Tur nav lielas bīstamības nekādas. But when it comes to homosexuality, especially with men, Bet, ja runa ir par homoseksualitāti, tad īpaši vīriešu starpā you have to be very cautious. mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem. And the church only has X amount of time. After all, most of us who are Christians are married, childhood, parents, we have other things to do. Un draudzē ir tieši konkrēts laika daudzums, ir tik, cik ir, un ņemam vērā, ka lielais vairums draudzē esošo cilvēku ir ģimenes cilvēki. Mēs esam precēti, mums ir bērni, mums ir darbs, mums ir ko darīt. I really empathize with your concern. Tā kā es jūtu līdzi jūsu bažām, But I've been burned, bet es esmu apdedzinājies. and many of my colleagues have been burned. Un apdedzinājušies daudz arī mani kolēģi. And I'm going to stick with the data now. I'd say
you want to be very, very careful before you get a homosexual involved in your family. You have to be really careful. Un arī pamatojoties uz datiem, es vienkārši gribu teikt, ka pirms jūs apsverat iekļaut savā ģimenē vai kaut kādā tuvākā sabiedrībā homoseksuālus vīriešus, ir jābūt ļoti, ļoti uzmanīgam. I've said enough about the negative, but guys, you know this, guys. We're pigs for sex. Daudz negatīvā esmu izstāstījis, bet vīri, jūs zināt, ka mēs varam būt riktīgi sivēni, tad, kad runājam par seksu. That's all right. Women are pigs for love. Bet tas pats attiecas uz sievietēm, kad ir runa par mīlestību. Jautājot par baznīcu, runājot, brālis minēja, kā tos cilvēkus pieņemt un mīlēt homoseksuālus, bet otrs ir, kad bieži vien draudzes vai baznīca sevi pasludina par LGBT kopienai draudzīgu baznīcu, un viņiem pat ir uz altāriem Islandē, varavīkšana tie paklāji un tā tālāk, un tās, man liekas, ir divas dažādas lietas, bet kur ir šī te robeža? One thing is for us as Christians to accept and love homosexual people, but the other is for a church to announce that it is a homosexual-friendly church and have, for example, a rainbow flag put on the altar as examples in Iceland. So where's the border? Where's the boundary? Well, part of the boundary is the church should never officially allow anybody in waving the flag, the gay flag. Pirmkārt, robeža ir tāda, ka draudzēji nevajadzētu atļaut nevienam vicināties ar varavīksnes karogu tās robežās. Let's leave homosexuality alone for a moment. Uz brīdi piemirsīt, atstāsim malā homoseksualitāti. Church that I attended for quite some time allowed a woman in who went to a Sunday school class, an adult class, and spent about 10 or 15 minutes sharing her story about how her father had molested her, and she eventually got him convicted, and he was in jail. Kāda sieviete draudzē, kurā es gāju, apmeklēja sēdienas skolu pieaugušajiem, un tur diezgan ilgu laiku dalījās savā pieredzē par to, kā viņas tēvs viņu seksuāli izmantoja, un kā viņš pēc tam tika ieslodzīts. She did this eventually in 2 adult classes. To viņa pastāstīja 2 pieaugušo klasēs. I think it's inappropriate in church, in public, to talk about almost any personal problem. Manuprāt, nav pieņemami draudzē un publiski runāt par jebkurām privātām problēmām. It is right to talk about some successes and funds and maybe, but sharing deeply personal things like this often gives persons a status in the church, as though the church were a counseling center. Manuprāt, ir pieņemami runāt publiski par kādiem panākumiem, lielākiem vai mazākiem, bet šādi te dziļi personiski stāsti iedod draudzēm tādu tā kā psiholoģijas terapijas grupu tādu statusu apmēram. I don't think the church should be that in public. Manuprāt, draudzei tādai nevajadzētu būt vismaz publiski, ne. If she wanted to go to one of the ministers, if she wanted to go to a women's small group, maybe. Ja šī sieviete būtu gājusi pie kāda no kalpotājiem, pie mācītāja vai varbūt pie sieviešu grupas. But who wants to be known as the woman that put her father in jail for molesting her? There's something wrong there. Manuprāt, nav īsti pareizi, ka kāda sieviete
grib būt zināma kā tā, kura panāca savu tēvu ieslodzīšanu. And there is a danger when anyone's gone through some conversion of making that the center of their life instead of go do something. Don't tell us about all the horrible things that happened to you or whatever. Let us hear about what you've done for widows, orphans, and other people of your sort. Jā, manuprāt, labāk ir neieslīgt tajā tā teikt, upura statusā, bet, ja reiz ir notikusi šīs lielās pārmaiņas, tad pēc kāda laika nāc un stāsti, kā tu esi ar savu dzīvi palīdzējis bārņiem un atraitnēm, piemēram. An awful lot of nasty things happened to St. Paul. Ļoti daudz briesmīgu lietu notika Pāvilam. We still don't know what his besetting sin was. And he didn't tell us. We don't know what his besetting sin. Remember, Paul said, I have this problem, but God won't take it from me. Un mēs arī nezinām, kas bija tā Pāvila problēma, par kuru viņš tā kā ieminējās, ka tāda vispār pastāv, bet mēs nezinām, kas tā bija. We all have sins. I'll bet we have pet sins. Mums visiem ir kaut kādi savi grēki, un tie pārsvarā ir maziņi. We don't have to revel in them. Mums nav tajos jādzīvo vai jārokās. We all got them. Mums visiem tie ir. Let's talk about better things, hope, love, and fellowship. Runāsim par labākām lietām, par cerību, mīlestību, sadraudzību. One-on-one, very small group. Maybe not, maybe more. Viens pret viens, mazā grupā, varbūt jā, varbūt ne. But anyway, back to yours. Yeah? Homosexuality, especially for males, Bet atgriežoties pie jautājuma, homoseksualitāte īpaši vīriešiem is especially dangerous. ir īpaši bīstama. And that's why when a mother finds her son has been molested, Tāpēc, ja māte atklāja, ka viņas bērns ir seksuāli izmantots, she knows the danger almost instinctively. viņa zina to bīstamību gandrīz instinktīvi. And most mothers in this situation will not prosecute because they don't want their son to be brought out publicly as having been molested. Un They won't. Jā, viņas nepubliskos šos gadījumus, jo viņas negrib padarīt arī savus bērnus par šādu nodarījumu upuriem, jā, un nemeklēs arī, neapsūdzēs arī varmāku, kas to ir izdarījis. We have a relative Mums ir radinieks, who worked for the federal government at a very high level. Kurš strādāja federālajā valdībā, augstā līmenī. We didn't realize this, but over a number of years, he had molested a number of boys in a relatively small community, only about 3,000 people. Un vēlāk uzzinājām, ka salīdzinoši mazā kopienā, sastāvēja aptuveni 3,000 cilvēkiem, viņš bija seksuāli izmantojis diezgan daudz cilvēkus tur. He was in a very important position. Viņš bija diezgan svarīgā amatā. And so the FBI went and interviewed apparently somewhere almost 10 mothers. Un FIB, Federālais izmeklēšanas birojs, intervēja aptuveni 10 mātes. Not a one would allow their son to be nominated to put this guy in jail. Un neviena no šīm mātēm neatļāva saviem dēliem liecināt, lai šo cilvēku ieliktu aiz restēm. For the sake of their son, for the sake of their community, I can't say as I disagree with them. Un viņas to darīja savu dēlu, savas sabiedrības apkārtējās dēļ, un es nevaru teikt, ka es viņām nepiekrītu. And I think you understand this. I think most women here, yes. Un es domāju, ka vairums sieviešu šeit to sapratīs arī. Because you never know whether your kid's going to be the one out of two or so. Jo nevar zināt nekad, vai tavs dēls pēc tam nebūs viens no diviem, kurš nākotnē varētu darīt kaut ko līdzīgu. In your heart, you have to be saying, no, it cannot be that strong. Maybe not. Savā sirdī varbūt jūs domājat, ka nē, nevar būt, ka tam ir tāds spēks. Varbūt nav. But I've seen it in action,
and I see it statistically. I think it's keep your kids away from homosexuals, particularly if they're boys. Bet es to esmu redzējis realitātē un arī statistiski, ka mans ieteikums ir turēt savus zēnus tālāk no homoseksuāliem vīriešiem. Labdien! Bībele saka, ka mēs necīnāmies pret miesu un asinīm, The Bible says that we're not fighting against flesh and blood. bet ka viens no stiprākajiem ieročiem ir lūkšanas. One of the strongest weapons is the prayer. Un jums, ņemot par piemēru šo lielo statistikas bāzi un pieredzi un faktus, varbūt jūs esat izveidojis jau šādu lūkšanu sarakstu, jau, ar ko varētu tad arī vērsties tādā garīgā cīņā. Maybe you having such strong statistics and data, you've already created a list of a prayer list that you could, share. Yes, I would appreciate your prayers, Jā, lūkšanas mēs noteikti novērtējam. but I don't think prayer is enough when we're not like Paul was, living under a dictatorship. Bet, manuprāt, ar to īsti nebūs pietiekami, jo mēs nedzīvojam tādos laikos, kā dzīvoja, piemēram, Pāvils, kurš dzīvoja diktatūrā. We are not subjugated people. You aren't any longer, at least. Mēs vairs neesam pakļauti cilvēki, vismaz vairs neesam. And suddenly Christians have a responsibility that they did not have in the first century. Pēkšņi kristiešiem ir pienākums, kas viņiem nebija pieejams 1. gadsimtā. We have to decide how society is going to be organized. Mums ir jānolemj, kā sabiedrība tiks organizēta. And in a way, we're a little bit privileged. Un savā ziņā mēs esam privileģēti. The Bible does not tell us everything, the answer to every question. Bībele mums nedod atbildes uz pilnīgi visiem jautājumiem, But this is one on which it's pretty specific. bet šis ir jautājums, kur Bībele ir diezgan konkrēta. Suppress this sexual sin. Ierobežojiet šo seksuālo grēku. And Christians of different eras have done this in different ways. Un kristieši dažādos reģionos to ir darījuši dažādos veidos. And now we are living in a time when some Christians say, well, they say they're born that way or whatever. Un tagad mēs dzīvojam laikā, kad cilvēki saka, ka viņi tādi ir piedzimuši un tā tālāk. As I said, one of the reasons some people think they were born this way is because they were molested this way. Un kā jau es teicu, ka daži cilvēki uzskata, ka viņi tādi ir piedzimuši, jo viņi tika seksuāli izmantoti šādā veidā. Do you mean strong men can't overcome? I'm saying, yeah, it's very tough. Can it be done? Yes. Overcome this molestation. Being molested. Being sexually assaulted, homosexually. Say it again. All right. Are you telling me that strong men can't just overcome this sexual experience? Jā, vai jūs gribat iegalvot mums, ka stipri vīrieši nevar tikt pāri tam, ka viņiem ir homoseksuāli nodarīts pāri? I'm saying, at least from what I've seen, there are a lot of guys that can't. Es vienkārši saku, ka no tā, ko es esmu redzējis, ļoti daudz vīriešu nevar. And this is why it's unusually dangerous. Women who are molested seldom react in the same way as guys. Un sievietes savukārt, kuras ir seksuāli izmantotas, ļoti reti reaģē tādā pašā veidā kā vīrieši. Like the correlation between women being molested by another woman is something like 10%, 8%, something like that. Whereas for the guys, it's about 50%. Un tā attiecība, ja vīriešiem, kur ir homoseksuāli izmantoti, ka līdz 50% kļūst pēc tam homoseksuāli, tad sievietēm pēc seksuālas izmantošanas savā starpā tikai 10%.
Labdien! Vai viņš var pateikt, kā viņš uzskata, vai šī homoseksualitāte tā ir slimība vai kaut kas līdzīgs kaut kādām atkarībām vai vēl kaut kas tāds? Tas ir viens un otrs. Do you think homosexuality is sort of a disease or addiction? That would be one. Yes, I agree. I think it is kind of an addiction. Jā, piekrītu, manuprāt, tā ir tāds atkarības paveids. Otrs jautājums. Jā. Otrs, vai dažos vārdos, kā viņš uzskata, kas ir labāks veids tomēr stiprināt to tas dabiskais ģimenes saprašanu, kā to veicināt. So how to promote natural family, basically. Well, one of the ways you promote the natural family is to make sure homosexuality isn't competing with you. Viens no veidiem, kā to veicināt, dabisko ģimeni, ir parūpēties par to, lai ar mums nesacenšas homoseksualitāte. And one of the ways is to censor the media so that it does not get the kids with the idea homosexuality, heterosexuality, whatever. Un viens no veidiem ir cenzūra medijos, lai jauniešiem vienkārši netiek šīs idejas par homoseksualitāti. I believe that Disney is an evil empire for even having one transsexual, even one homosexual couple, so that kids think, because you never know when your kid is going to learn something. Jā, manuprāt, piemēram, Disney's šobrīd ir pārtepis par ļoti tādu ļaunu impēriju, kuri, manuprāt, ir nepareizi, ka tur ir pat viens pāris ar kaut kādiem transseksuāliem tēliem iekļauts viņu stāstos šobrīd. After all, only about a quarter, a third, somewhere in there, of male homosexuals is related to being molested. Only a quarter to a third of male homosexuality is related to having been molested. Galu galā tikai ceturdaļa līdz trešdaļa vīriešu homoseksuāļi par tādiem ir kļuvuši dēļ tā, ka viņi paši ir seksuāli izmantoti. There's a lot of other ways to get there. Ir daudz citi veidi, kā līdz turienei nokļūt. And it is not for nothing that Disney wants your kids, my grandkids, your grandkids to see transsexuals, to see homosexual characters. Un nevelti Disney's vēlās, lai mani bērni, mani mazbērni, jūsu mazbērni redzētu starp saviem tēliem arī homoseksuālus tēlus. Quite frankly, I have taught, and many of you have taught school. Mēs daudz esam mācījušies skolā, universitātē. I think most of the time, most kids are, picking their nose, thinking about what they're going to do after school. I don't know. They don't pay attention. Mēs zinām, ka lielākā daļa bērnu īpaši nepērš tur kaut kādām mācībām uzmanību. Viņi vairāk tur urbināsies degunā un domās, ka viņi darīs pēc nodarbībām. But every once in a while, Bet laiku pa laikam they wake up and they snatch onto that which they just seen, or snatch onto that which they just heard. Viņi var pamosties un tieši pieķerties kaut kādai lietai vai idejai, kuru viņi tikko ir ieraudzījuši. And we are kind of the same. Un mēs esam aptuveni tādi paši. Sometimes we have amazing memories. Dažkārt mums ir fantastiska atmiņa. But more often than not, we misunderstand a lot of things. Bet biežāk mēs pārprotam daudzas lietas. Me too. Es arī. Bet ne līdz galam saprotam. This is a really controversial, and I might get in trouble for asking this question.
You're going to get in trouble for asking this question. There's the research I've seen about children that become homosexual. There are two sins of the fathers, of the parents, that gave a greater likelihood that the children become homosexual. No tiem pētījumiem, ko es esmu redzējis par cilvēkiem, kuri kļuvuši par homoseksuāliem, ir redzams, ka ir divi vecāku tādi galvenie grēki, kuru dēļ tas noticis. The one area of research says that fathers that were very sexually promiscuous, that their sons had a greater chance of becoming homosexual. Un vieni saka, ka tieši tie tēvi un vecāki, kuri deva lielu seksuālo brīvību, ka tieši tur bērni ģimenēs kļuva par homoseksuāliem. And then can I say the second reason? And then the second reason in the research I've seen is in families where there is a domineering mother and a weak husband, that those sons tended to gravitate to wanting to be like the stronger parent, which was the mother. Un tad ir apgalvojums, ka ģimenēs, kurās māte ir dominējoša, izteikti dominējošāka par vīrieti, bērns uzaugot grib būt kā tas stiprākais tēls, līdz ar to sieviete šajā gadījumā. Un ja tas ir dēls, tad viņš grib pārt par sievieti. Yeah, is there validity to either of those thoughts? Vai šie apgalvojumi un idejas ir kaut kādā veidā patiesas? Yes. Jā. And there's also validity that if you have a divorce, your children are more apt to get into homosexuality. Un daudz lielāka iespējamība arī, ja vecāki šķirās, ka bērni ies homoseksualitātē. And it's also true that those who go into homosexuality say they were seldom accepted by their parents, usually their father. Un tie, kuri ir homoseksuāli, arī bieži saka, ka viņu vecāki viņus nepieņem vai nav pieņēmuši, un visbiežāk tas ir tēvs. But. Bet. Big but. Liels bet. These are very weak correlations. They're positive. Tas, lai arī ir kopsakarības, tas ļoti neliels, ļoti vājs. Bet tā ir vairāk tāda Freida ideja par to, ka mēs esam pieaugušie, kuri ir savas bērnības sagūstīti. Kādi mani bērni ir uzņēmuši vairākus manus sliktos paradumus. Citi bērni ir sasnieguši un kļuvuši daudz labāk nekā es. Tur ir saistība, ir korelācija, un arī man tas ir jāatzīst. Bet ar retiem izņēmumiem, viņi ir tādi pašpietiekami cilvēki. Atšķirības starp šiem gadījumiem un tiem, kur ir bijusi seksuāla izmantošana, un otrie ir gandrīz trešdaļa gadījumu. Šie tādos gadījumos ir kaut 1 līdz 2%. Un kā variants es domāju, tās visas iespējas, kādēļ cilvēki dara kaut kādas lietas. Un vecāki arī ir svarīgi. Jā, manuprāt, vecāku ietekme ir kaut kur 7 līdz 8%. Un tā ir labā ziņa. Bet tā ir arī sliktā ziņa. Ka mēs savus bērnus varam ietekmēt tikai tik, cik varam ietekmēt. Tam ir arī savs limits. Daži bērni nāk no lielisku vecāku ģimenēm, bet viņi pārtop galīgi nekādi.
Un labā ziņa ir tāda, ka ir bērni, kuriem nav nekādu bremžu, bet viņi izaug par sakarīgiem cilvēkiem. Kā vecāks, dažkārt. Es saku, es zinu, kas manam bērnam ir jādara. Bet man bieži arī nav bijusi taisnība. Un tas ir normāli, mēs esam cilvēki. Un mēs varam izdarīt tik, cik mēs spējam. Jā, mēs neviens neesam ideāli. Ja reālā pasaule no mums pieprasītu, ka mēs vienmēr esam ideāli, tad mēs neviens to nespētu izdarīt. If you generally do your best or close to your best, Bet ja mēs pārsvarā cenšamies darīt visu, to labāko, ko spējam, vai vismaz tūtam, that's about as good as humans can do. tad tas ir tik, cik cilvēki reāli spēj izdarīt. It's just like, as a Christian, have you always said the right thing? No. Vienkārši padomājiet par sevi kā par kristiešiem, vai vienmēr esat teikuši pareizās lietas. Have you sometimes been cruel? Have you sometimes been dead wrong? Vai esat bijuši cietsirdīgi, vai ir bijušas reizes, kad jums nav bijusi taisnība. That's life. That's the way we are. Tā ir dzīve, un tāda mēs esam. More relaxed about it. Jūsu domas attiecībā par politiku. Your thoughts regarding politics. Jā, tātad politika, kādi būs politiķi valstī, no tā būs arī atkarīga šī te garīgā atmosfēra un likumdošana So valstī. depending on what kind of politicians we'll have according atmosphere and the law in the Jo, ja country. valdībā būs cilvēki, kas paši pārstāv LGBT kopienu, tad viņi, protams, arī attiecīgi bīdīs attiecīgo likumdošanu. So LGBT people in the government will be lobbying for their rights. Un, manuprāt, šis ir tas laiks, kad kristiešiem nepietiek tikai ar to, ka viņi lūdz un atrodas savās draudzēs, bet ka viņiem reāli ir jāiesaistās arī sabiedriskajos procesos, gan So politikā. I think this is the time when it's not enough just to pray and sit and be in your church, but also be involved in the social processes and the politics. Yeah, I concur. Es piekrītu. We have responsibilities. Jā, mums ir savi pienākumi, We have more responsibilities than we have time. I know that. un mums ir vairāk pienākumu nekā mums ir laika. To es arī zinu. But we've got to give it a shot. We've got to do, our part, a reasonable part. Bet ir jāmēģina, tik cik varam. A man is a fool if he spends all his time being a professional. Un cilvēks ir muļķis, ja viņš pavada visu savu laiku esot profesionālis tikai. You've got to have some fun. You've got to have some time off. You've got to do father stuff. You've got to do husband stuff. You've got to do a lot of stuff. Ir jāizbauda arī dzīve, ir jāizbauda jautrība, ir jādara vīra pienākumi, laulības tēva pienākumi un tā tālāk. We as Christians have got to do a decent job as Christians. Un kā kristieši, mums ir jādara tās diezgan labs darbiņš. But we will never be perfect no how hard we try. Bet mēs nekad nebūsim ideāli, lai kā mēs censtos. Try. Bet centies. Other questions? Are we at the end of our game? No? I agree with what my sister says about that we Christians also need to be involved in politics. Sure. And there are conservative, especially in Eastern Europe, there are multiple countries that are conservative, have conservative Christian values. Uh-huh. Īpaši austrumu sabiedrībā ir valstis, kurās ir kristieši, kas iesaistās un sabiedriskā domā. For example, Poland, Hungary, Latvia.
Polija, Croatia. jā, Ungārija, Latvija, Horvātija. And of course, in the United States, there's a huge conservative constituency. Jā, un tur ir tas diezgan liels konservatīvo blīvums. Most of the political moves that I've seen are just inside their own nation. Un vairums politisko kustību ir tieši valstu iekšēnē. The homosexual lobbyists, they look in both in their own country and they also project internationally. Bet homoseksuālās kustības viņas darbojās gan savā valstī, gan starptautiski. Is there any Christian organization that works at an international level to promote pro-family, anti-gay movements? Vai ir kādas ģimenēm labvēlīgas institūcijas, kristiešu institūcijas, kuras virza šīs vērtības starptautiskā līmenī? Other than the church, Vēl bez baznīcas, in the aggregate, in other words, as it is expressed, there are Baptists everywhere, there are Roman Catholics everywhere. kā mēs zinām, jā, vairumā gadījumu visur ir baptistu draudzes, ir katoļu draudzes un tā tālāk. Almost all of whom have outreach that's worldwide. Gandrīz visām šīm baznīcām ir, jā, viņas sniedzās praktiski pa visu pasauli. And as near as I can tell, work together against the gay movement, wherever it is. Un cik man zināms, strādā kopā pret geju kustību, lai vai kur tā būtu. But I'm unaware of a similar to the gay movement. Bet es nezinu, vai ir tādi, kas būtu līdzīga tieši geju kustībai. Maybe we need such a movement. Varbūt, ka mums ir vajadzīga tāda kustība. But it isn't here yet. And I Tādas think we vēl nav. can defeat. Remember, homosexuality is almost an all-consuming kind of a sexual fixation or habit. Atcerieties, ka homoseksualitāte ir tāda visaptveroša, visaptveroša seksuālā dziņa. About half of those who engage in homosexuality can take it or leave it. Aptuveni puse no tiem, kas piekopa homoseksuālu dzīvesveidu, to var darīt un var nedarīt. As you're probably aware, most homosexuals, both male and female, have sex with the opposite sex as well. Varbūt jūs zinat, ka homoseksuāli gan vīrieši, gan sievietes, viņiem ir seksuālas attiecības ar abiem dzimumiem visu starpā. But about a third of them are very close to committed totally to this kind of sexuality. Bet aptuveni trešdaļa tikai ir nodevusies tikai un vienīgi homoseksualitātei. And so, even though there only are, well, now nationwide, worldwide, maybe even 4 or 5% homosexual in the Western world. Un lai arī rietumu pasaulē šobrīd, Maybe 4 or 5% of ir varbūt 4 līdz 5% pieaugušo, kas sevi uzskata par homoseksuāliem. Remember now, most of us in here are not a young man like this, or even a middle-aged man, perhaps, younger guys. We are older. The older generation only has about 1% homosexual. Atcerieties, ka mūsu paudze un vecāki cilvēki tur ir varbūt kāds 1%. Tas vairāk ir starp jauniešiem. But the 2% that are sold, Bet tie 2%, kuri ir uzņēmuši to visu, these are workers, these are givers, these are marchers, these are sexers. tie ir tie strādnieki, tie ir tie darboņi, tie ir tie, kas aktīvi nodarbojas ar seksu, ar daudziem partneriem, un tie ir tie, kas virza to visu lietu. Their ideals are homosexual, their activities are homosexual, their friends are homosexual. Viņu ideālu, viņu aktivitātes ir homoseksuāls, viņu draugi ir homoseksuāli. They may have as many activists as Christian activists exist. Un iespējams, ka viņiem ir tikpat daudz aktīvistu, cik kristiešu aktīvistu beigās. Maybe more. Varbūt pat vairāk.
I mean, they are really sold. Un viņi ir tiešām paņēmuši to ideju. They have corrupted the Roman church. Viņi ir sabojājuši un samaitājuši katoļu baznīcu. Their sex has overwhelmed their theology, has overwhelmed their decency toward children, blah, blah, blah. Jā, viņu seks un seksualitāte ir pārņēmusi arī attiecības ar bērniem un vispār viņu likumību. This is a unique kind of a sin. It's not like being a drunk. Šis ir unikāls grēka paveids. Tas nav tas pats, kas dzert alkoholu. Or a drug addict. Vai būt par atkarību no narkotikām. This, you almost sell your soul to this. Tu šeit cilvēkam ir tiešām tevi vai jāpārdod dvēseli tam visam. As Chrysostom said in the 4th century, Kā 4. gadsimtā tika teikts, he felt sorry for homosexuals, viņš jūt līdzi homoseksuāļiem, but he said homosexuality was worse than murder because it captures the entirety of the soul. Bet viņš uzskatīja, ka homoseksualitāte ir pat trakāka par slepkavību, jo homoseksualitāte satver pilnībā to cilvēku dvēseli. Forgive me, but when I knew less about it, I thought he was extremist. Jūs man piedodiet, bet tad, kad es zināju mazāk par šo tematu, man likās, ka viņš ir ekstrēmists. But I reluctantly must conclude he was right. Bet šobrīd man ir jāatzīst, ka viņam bija taisnība. Don't let this animal organize. Neļaujiet šīm dzīvnieku tieksmēm būt organizētām. We don't know much about Sodom, but we're headed there fast. Mēs daudz neko nezinām par Sodomu, bet mēs strauji virzāmies uz to pusi. Yes. What is your opinion about the U.S.? Do you feel safe about religious liberties in your country regarding the pressure from LGBT plus movement? Kāds ir jūsu viedoklis par ASV? Vai jūs jūties droši par savu ticības brīvību savā savā valstī attiecībā uz spiedienu no LGBT kustības? I am not at all sanguine, comfortable with my country. Es nejūtos ērti attiecībā uz savu valsti. I showed you this statement, this April 2nd statement from HHS. Es jums tikko parādīju šo paziņojumu no Veselības departamenta 2. aprīlī izdotu. It was a big statement. Tas bija liels paziņojums. In that statement it said all religious exemptions for any abortion, transsexual, blah, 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 should be eliminated. Any religious exemption. In other words, you can't. They tried to mandate that even if you're a Christian, you must perform abortions if you're an Tur employer. bija centieni arī izņemt reliģiskus apsvērumus no medicīnas sfēras, proti, ka ja tu esi kristietis, tu nevar ar to aizbildināties un neveikt, piemēram, abortus. The U.S. Supreme Court has already intervened to quash that attempt. Eliminate the attempt to no longer allow religious exemptions for giving abortions or So we're hitting the good to the good side. to the good side, yes. Bet ASV augstākā tiesa to šobrīd jau sāk ierobežot šādus te mēģinājumus. Jā. Now, that's the good news, Tās labās ziņas. but the bad news that this was even proposed. Sliktās ziņas ir, ka tas vispār tika piedāvāts. This is our largest, most powerful bureaucracy, Tā ir mūsu lielākā un varenākā birokrātijas sistēma, headed by a man pretending to be a woman, ko vada vīrietis, kurš izliekas par sievieti. and they have already tried to just push it on through. Un viņi jau ir mēģinājuši šo izbīdīt cauri. So I don't know what they'll do next year or the next, Tāpēc es nezinu, ko viņi darīs nākamgad vai gadu pēc tam.
Vai doktora Kamerona redzējumā šāds dramatisks homoseksuāļu skaita pieaugums ir saistāms ar maltuzāņu idejām cilvēku skaita samazināšanas nepieciešamību? In your opinion, does this dramatic increase in the number of homosexuals is connected to the idea that it is necessary to reduce the population of the planet Earth? Well, it's possible. Nu, iespējams. Yes, homosexuals have children. Remember, almost all homosexuals also engage in heterosexuality. Atcerieties, ka homoseksuāļiem arī ir bērni un ka liela daļa homoseksuāļu ir arī heteroseksuāls attiecības. But they have somewhere around half the fertility of heterosexuals. Bet viņu auglības koeficients ir uz pusi mazāks nekā heteroseksuāļiem. So the more homosexuals we have, the fewer babies we will have, to be sure. Tā kā jo vairāk mums būs homoseksuāļu, matemātiski, jo mazāk mums būs bērnu. So if you really hate humanity, yay, homosexuality. Tad, ja mēs tiešām ienīstam cilvēci, tad fanojam par homoseksualitāti. But I'm very optimistic about humanity. Nu, lai arī es esmu ļoti optimistisks par cilvēci. Humanity is the one that we are cleaning the air. We invent machines that drive our trains, drive our planes, drive our cars. Jā, mēs radām iekārtas, kas attīra mums vidi, veicina mūsu transportu dažādo. And actually in the West we have cleaner cars, cleaner trains, cleaner planes. Life is better. Un rietumu pasaulē mums ir tīrāki vilcieni, mašīnas, transports un tā tālāk, un dzīve kopumā ir labāka. We are now feeding almost 7 billion people, and we could probably feed 10 or 12. Mēs šobrīd spējam pabarot 7 miljardus, vairāk kā 7 miljardus cilvēku, un droši vien, ka spētu pabarot arī 10 līdz 12 miljardus. God loves humanity. I see no reason for us to be down on it. Dievs mīl cilvēci, un es neredzu iemeslu, kāpēc mums būtu jāiet kaut kādā citā virzienā. One of you may solve some of the problems I'm unable to mess with. Kāds no jums droši vien šeit spēja atrisināt problēmas, ar kurās es neorientējos. Bring on more people, bring on more Christians. Tāpēc kaut būtu vairāk cilvēku, kaut būtu vairāk kristiešu. Vispirms gribu pateikties lielu paldies par šo lekciju. Lielu sirsnīgi paldies. Jā, mēs ar sievu atbraucām šodien, mums šī tēma ļoti aizskar, jo mums pašiem ģimenē ir 6 bērni. We're really concerned about the subject. We have 6 children in the family. Jā, jaunākajiem ir 5 un vecākiem 21. 5 and the oldest is 20, 25. Jā, un šī tēma mums ir ļoti aizskārusi, visas tas genderismi, un mēs esam ar sievu iesaistījušies pat politiskā līmenī. Yes, and we are involved on the political level, so this subject really concerns us. Lai šo kaut kādā veidā apturētu. To stop this whole thing in at least some way. Paldies jums par to. So bet man jautājums, vai jūs esiet analizējuši tālāk tos, varbūt tie sausi skaitļi, bet tomēr šī tendence pēdējos gados ļoti pātrinās. Visa genderisma, homoseksuāls un tā tālāk. This tendency gets more rapid year by year. Vai jūs esiet skatījušies, kas būs pēc 10 gadiem, 30, teiksim, 2. gadā, 42. Can you somehow predict what we're facing in, for example, 2032 in 10 years? Vai nebūs tā, ka heteroseksuāli būs jau mazākumā kā homoseksuāli? Will we not face a situation where heterosexuals will be a minority in comparison to homosexuals? Jā, paldies par atbildi. I'm not a prophet. Es neesmu pravietis. I don't think it will go that fast. Es nedomāju, ka tas notiks tik ātri.
But I'm astounded that in the last, well, what do we got, 12 years, Bet mani pārsteidz, ka pēdējo 12 gadu laikā homosexuality is trebled. Homoseksualitāte ir satraukusi. Is far more powerful than anyone seems to recognize. Un mums ir jāsaprot, ka homoseksualitāte ir daudz ietekmīgāka un spēcīgāka nekā mēs to spējam iedomāties. Attiecīgi par katoļu priesteriem runājot, vai tas tomēr nebūtu saistīts ar to, ka katoļu priesteriem ir jāievēro celibāts? Wouldn't it be connected to the fact that they have to obey the celibacy? Jo, kā mēs zinām, Pāvils rakstīja netiklības novēršanas labā, lai katram vīram ir sava sieva. Because we know that Paul wrote that in order to avoid this kind of behavior, each man should have his own wife. Sure. I'm sure some of it's related to celibacy. Es esmu pārliecināts, ka daļa iemeslu ir šī celibāta ieturēšanas nepieciešamība. Apparently Paul did not have a wife. Izskatās, ka Pāvilam nebija sievas. And so, the precedent, some of Paul's statements are very favorable to marriage. Sorry. Some of Paul's statements are very favorable to marriage. Mēs lasām, ka kāda no Pāvila apgalvojumiem ir par labu laulībai. But some of them, like in 1 Corinthians, are kind of equivocal. Excuse me, I remember he said, I wish in a way that all of you could be like I am. Bet citi apgalvojumi ir tādi nenoteikti, piemēram, tas, kur viņš saka, ka es gribētu, ka jūs visi esat tā kā es. I have a wife. Man ir sieva. She steps on me from time to time. Sorry. She squashes me from time to time. Viņa mani, tā teikt, sapurina laiku pa laikam.
I always resent it, but I usually deserve it. Man tas nekad nav paticis, bet gandrīz vienmēr es to esmu pelnījis. And I think most men are made better by being with a wife. Un, manuprāt, vairums vīriešu kļūst labāki, esot kopā ar sievu. It's not only not good for a man to be alone, most men are too stupid to be alone. Ne tikai nav labi vīrietim būt vienam, vīrietis, lai būtu viens, ir arī pārāk dumjš priekš tā. Don't get me wrong. Nepārprotiet. Women are stupid too. Arī sievietes dara dumjas lietas. But that's our race. Bet tāda ir mūsu suga. But I concur. Bet es piekrītu. Asking men to forego sex is forever. It's really tough. Prasīt no vīriešiem, lai viņi atsakās no seksa uz mūžiem, ir kaut kas ļoti smags. That's why so many nuns get pregnant. Tieši tāpēc tik daudz mūķenes paliek stāvoklī. It happens. Asking what you ask and what people promise to do is not always the same thing. Tā vienkārši notiek, ka tas, ko mēs vaicājam, lūdzam, un to, ko cilvēki apsolās darīt, nevienmēr īstenojās dzīvē. But notice that the sex that's going on in the Catholic Church Bet pievērsiet uzmanību, ka tas seks, kas pastāv katoļu baznīcā, personnel is policy. Personnel, that is the people who work in an institution, create its policy as well. Ir jāņem vērā, ka tos noteikumus, to iekšējo politiku veido paši cilvēki, kas tur darbojās. The homosexuals are so powerful, so numerous in the Catholic Church. Un homoseksuāļi ir tik ietekmīgi un tik lielā skaitā katoļu baznīcā, They are demanding to shape its policy. ka viņi pieprasa līdz ar to veidot arī to politiku. Like the German church in particular is, I'm aghast at what it is asking the Catholic Church to change to be. Piemēram, katoļu draudze Vācijā, ko pieprasa. Ja? Forget about all the religion. We are so interested in sex. We just don't care about that other. We should be welcomed. There should be gay marriage, gay... Mēs esam tik ļoti interesēti seksā, ka, ka mēs aizmirstam par visu pārējo. Jums ir jāatļauj un jāpieļauj visas geju laulības un tā tālāk. Look, in Protestantism, Uz protestantu baznīcu paskatāmies. in my country, the Episcopal Church was the first to allow homosexual, not active, but just homosexually inclined priests and so forth. Jā, manā valstī viena no šīm draudzēm bija pirmā, kas virzījās uz to pusi, lai atļautu geju laulības. And now we have open Episcopal bishops, females who are married to other females and so forth. Un tagad mēs jau pieļaujam to, ka ir sievietes bīskapi, kas ir precētas ar citām sievietēm. JFK, our president, may be famous for having had maybe hundreds of women while he was president. Prezidents Kenedijs savas prezidentūras laikā viņš bija slavens laikam ar to, ka viņam bija simtiem sieviešu. But he always pretended to be loyal to his wife. Bet viņš vienmēr izlikās, ka ir uzticīgs savai sievai. He never proposed that the United States should legalize 200 wives or whatever. Viņš nekad nenāca klajā ar paziņojumu, ka tagad pēkšņi ASV būtu jālegalizē un jāatļauj daudzsievību, ka man drīkst būt 200 sievas, piemēram. He really liked women. Viņam ļoti patika sievietes. I'll bet he was a great lover. Un tic, ka viņš bija lielisks mīlnieks. But it was all sub rosa, all hidden. Bet tas viss bija paslēpts. But now we have a transsexual as head of HHS. Bet šobrīd mums veselības departamentu vada homoseksuālis. And the very first year he tried to wipe out religious exemptions for anything. Un pirmajā gadā stājoties amatā, viņš centās izņemt ārā reliģiskos apsvērumus no visiem noteikumiem un likumiem. And he's not happy with being the woman of the year, whatever
Un viņam nepietiek ar to, ka viņš ir gada sieviete, lai vai ko tas nozīmētu. He doesn't like any part of Christianity. Viņam nepatīk nekas no kristietības. Homosexuals are not like Kennedy. They do, and they want to change. Homoseksuāļi nav kā Kenedijs. Viņi dara, un viņi grib izmaiņas. Jā, man šķiet, ka ņemam kā beidzamo. Ja? Man ir 2 īsi jautājumi. Pirmais jautājums, vai homoseksuālās organizācijas varētu uzskatīt par teofobiskām, kas baidās kristietības aspekts? Could we consider homosexual organizations as theophobical, as ones who are afraid of Christian? That's a good. Yeah. I will steal that from you. es to aizņemšos. Un vēl viens jautājums ir par to, ka šīs organizācijas savā laikā ļoti prezentēja, ka pastāv geju gēns, un tas ir viņu identitātes pamats. Ja? Tas jau tagad noraidīts. Kāds tad ir jaunākais viņu teiksim, arguments, kas viņus argumentē, ka viņi tādi? And they used to, argue that there is a homosexual gene which makes them the way they are. So that was dismissed. So what is now their main argument? What they go by? Mainly mainly they are talking about equity, fairness, everybody's sexuality is part of equality. Pārsvarā viņi runā par vienlīdzību un to, ka katra seksualitāte ir daļa no šīs te vienlīdzības un ka tas ir tikai godīgi. If my analysis is correct, ja mana analīze ir pareiza, and you treat them equally, un ja pret viņiem izturās vienlīdzīgi, some of your kids will go homosexual before they even leave the house. Tad kādu no jūsu bērniem kļūs homoseksuāli ātrāk nekā jūs to spēsiet acis pamirkšķināt. Don't get me wrong, that doesn't mean every family is going to have a homosexual. Nepārprotiet, tas nenozīmē, ka katrā ģimenē tad būs homoseksuāļi. Not now, not today. Ne tagad un varbūt ne šodien. But don't bet against it 10 years from now. Bet es nederētu, ka tas var nenotikt pēc 10 gadiem. I unfortunately have known, well, excuse me, it's not unfortunate for me to have known. I'll forget it. Nenožēloju, ka es nezināju. Jā. I have known a number of fine parents Es pazinu vairākus labus vecākus, who had to live with the fact that they had a homosexual kid. Kuriem bija jāsadzīvo ar to, ka viņiem ir homoseksuāls bērns. Some of them were very kindly disposed to homosexuals. Kādu no viņiem bija, homoseksualitāte viņiem tika tā laipni pasniegta. Had them over to dinner with their family and so forth. Viņiem bija tur vakariņas ģimenē. More went on than they knew. Un acīm redzot, tad notika vairāk nekā viņi spēja paredzēt. I think it's good if your children are afraid to be around homosexuals. Un, manuprāt, ir labi, ja jūsu bērniem ir bail būt homoseksuāļu tuvumā. When they're older, if they just want to stay away, that's good. Un arī tad, kad viņi pieaug, ka viņi vienkārši grib turēties pa gabalu. Tas ir labi. Again, homosexuals are not. Atkārtoju, homoseksuāļi nav, kā tika parādīts. But they have a power if they can get, especially to the boys. Bet viņiem ir vara, ko viņi paudīs, īpaši, ja viņi tiks pie zēniem. And for the girls, if the girl's looking for acceptance and a cause and something exciting to do, that too can be very compelling. Un arī meitenēm, ja viņas meklē pieņemšanu un kaut ko, kam sekot, tad arī šīs idejas var šķist interesantas. Look at these parades. Paskatieties uz parādēm. Look at the numbers of people that are
this is really great for them. This is wonderful. Jā, paskatieties uz tiem pūļiem, kuriem, kā izskatās, ka tas ir brīnišķīgi. Viss. And they have friends and camaraderie, and they're changing the world. And Viņiem tur ir draugi savā starpā, viņiem tāda brālība un cīņu biedri, un viņi maina pasauli. we should have such devotion within the church. Mums būtu jābūt tādai pašai apņēmībai baznīcā, draudzē. Thank you for your time. Paldies jums!